Lielais fināls, divas labākās Latvijas floorbola komandas tiekās šodien arēnā Rīgas superfinālā, lai noskaidrotu, kuri tad ir čempioni cienīgi finālisti. Lai izcīnītu, protams, zelta medaļas, Lielvārdi tiekās ar Valmieras komandu. Valmieras komandai regulārā sezona ļoti veiksmīga, pirmā vieta un, protams, arī izslēgšanas mačos gājas, nu, kā pa sviestu. Pirmajā mačā ar 4-0 izcīnītu uzvaru pret Irlavas vienību, bet otrajā kārtā, ja pusfinālā ar 4-0 pārspēts Čekavas floorbolisti. Otro reizi spēlē tikai finālā Valmieras komanda. 2018. Gadā bija pirmais piegājiens, toreiz sāpīgs zaudējums ar 6-7 papildu laikā Ulbroks vienībai. Savukārt Lielvārdas komandai pieredze finālos ir krietni garāka. 7. Reize jau ir finālā Lielvārdas floorbolisti. Un trīs reizes viņi ir izcīnījuši čempionu titulu, bet trīs reizes atkal zaudējuši. Kas to lai zina, kas šodien rādīs Pelnrušķītis, cienīgs stāsts, regulāro sezonu noslēdza 7. Vietā. Pirmajā kārtā, tur gāja karsti. Pret CSU Lekringu 7. Spēlē tikai noskaidros tikai uzvarētājs un savukārt pusfinālā pret Ulbroku 5. Spēlēs. Bet tagad noteikti varam pievērsties šovam, ko mums rāda Puls efekts. Jums pie televīzijas ekrāniem, bet mums šeit arēnā Pulss ir ļoti augstā līmenī, bet tagad paklausīsimies abu finālistu treneru. Sarunās maicinājas Lielvārdas komandas galveno treneri Kasparu Kreimani. Treneri, pasāsiet kopumā par sezonu. Nu, sezonas sākumā nebija. Lolotas diži lielas cerības par tikšanu līdz finālam. Beigās ir pat liela cīņa play-offos. Cik daudz spēka rezerves atlikuši? Šī sezona ir raksturojama tāda, ka pirmā kārtā sezonas sākumā klubam nebija tāds mērķis tikt arī, teiksim, finālā bija uzdevums tikt play-offā un pacīnīties par katru spēli, ko mēs varam iegūt, jo spēlējām, bija skaidrs, ka spēlēsim vairāk kā pussezonu ar jaunāku sastāvu, jo dažādi iemesli pēc nevarēja būt daži no vadošajiem spēlētājiem. Pēdējos trīs gadus ir tomēr bijuši ar komandu kopā,
zinājām, ka gada beigās viņi būs atpakaļ, un tāpēc cik vien varējām cīnījāmies par to, lai esam play-offā. Savukārt pirms play-offā, tad jau nopietnāk ķērāmies pie lietas, un šīs naktis un visas dienas nav gulētas tik daudz un strādāts tik daudz, kopēja komanda ir nenormāli darbi ieguldījusi tā, ka, lai sakārtot pirmām kārtām jau aizsardzību, un tad soli pa solim, un mēs esam šeit. Daudz pētīti ir pretnieki. Kas ir tās vājās vietas Valmieras komandai, lai izcīnītu šodien uzvaru? Papētījām, ja pirms astotdaļa fināla es noteikti gribēju Valmieru kā numur viens sev pretī, bet tās pārliecinošās spēles, kas bija ceturtdaļa finālā, arī pusfinālā, lika drusku nedaudz vairāk papētīt, aizdomāties par lietām, ko mēs varētu neutralizēt, kā mēs viņu neutralizēsim un ko mēs varētu darīt savādāk, jo visā visumā, protams, kad ienākšana Šmita loma liela ir komanda, un komanda ir ar galveno treneri Ingu Laiviņu otro gadu kopā, un tas nozīmē, ka tie zīmējumi tā, sāk jau viņi izprast, ko viņš vēlās viņiem, un tas jau aiziet automātiski, nav jādomā par lietām laukumā, kad tas laukumā, bet, protams, kad katrā maiņā ir lieliski divi dueti, Šmits ar Laugu, un otrā pusē ir Broks ar aizmirs uzvārdu, bet katrā ziņā viņi ir tie, kas veido, un ļoti labi čaļi, kas ir apkārt. Labi, paldies, treneri! Uz sarunu esmu aicinājis Valmieras kluba galveno treneri Ingu Slaiviņu. Ingus, pastāsti, kā kopumā sezonu var raksturot? Pirmā vieta regulārajā sezonā izslēgšanas spēlēs arī bez zaudējumiem. Kas ir tā galvenā recepta? Kāpēc tik veiksmīgi? Es jau domāju, mēs pamatu ielikām pagājušajā sezonas beigās. Neizdevās pagājušajā sezonas play-offs, tieši pret šo komandu arī zaudējām, bet tikai domāju tāpēc, ka tās sadarbības vēl nebija tik labi noslīpētas, lai varētu pārvērst arī pagājušajā gadā jau sezonas noslēgumu labāk. Un šogad turpinājām iesākt to darbu, piestrādājām pie lietām, noteikti lielu uzmanību pievērsām tieši savai aizsardzībai, sakārtot pozīcijas, lai mēs zinātu, ko mēs darām visi vienoti un būtu tā kā vienā lapas pusē. Tas arī izdevās šogad par tik pārliecinošu sezonu, jāsaka, pats nedaudz izbrīnīts, jo nu, tomēr tas līmenis ir diezgan līdzīgs Latvijā. Un, bet, ka mums izdevās tik stabili aizvadīt tās spēles, es domāju, tur vairāk vai mazāk ir jāpateicās pašiem spēlētājiem par to, ka viņi spēja to koncentrēšanos noturēt visu sezonas garumā, nevis kā pa viļņiem. Šodienas pretinieks Lielvārdas komanda ar tādu pamatīgu raksturu tika līdz finālam. Kas ir tās lietas, lai uzlaustu Lielvārdas komandas aizsardzību, jo tas ir galvenais trumps šai komandai izslēgšanas mačos? Jā, noteikti piekritīšu sīks raksturs komandai un ļoti izteikti spēlē aizsardzībā diezgan agresīvi un mēģina tādus ātros pretuzbrukums, ja nekautrējās daudz mest pa vārtiem, bet viennozīmīgi mūsu panākuma atslēga varētu būt, kad nesākt skrieties ar viņiem, jo viņi diezgan daudz meistarīgi spēlētāji ir, kas individuāli spēcīgi. Līdz ar to, sākot spēli uz abiem galiem, mēs atdotu vairāk varbūt priekšrocību viņiem. Mums jābūt nedaudz gudrākiem, zinām, kur ir viņu varbūt arī vājās puses aizsardzībā. Nu, uz tiem arī akcenti mums jāliek, ja mēs to izdarīsim un noturēsim to spēles gaitu savā ritmā, tad noteikti, ka mums būs daudz lielāks izredz uzvarēt šodien. Paldies, treneri, un veiksmi finālā! Lielais superfināls! FBK Valmiera pret Lielvārde Fatpipe! Pēdējā šīs dienas spēle, lielais superfināls, 30. Latvijas čempionāts florbolā. Un šovakar LTV 7 tiešraidē šeit no arēnas Rīga. Es teiktu, vairāk kā 4000 skatītāju klātbūtnē. Vakara kulminācija, lielā finālspēle. Un šovakar kopā ar mani Kaspars Bernāts un es Jānis Sīka palīdzēsim jums rast šo te atmosfēru novest līdz skatītājiem. Labvakar, cienījamie skatītāji, cienījamie klausītāji. Tagad gan laikam valsts hymns, tāpēc nedaudz klusuma brīžu. Dievs svētī Latviju.
Latvijā. Šovakar arēna ir īpaši sarkana, jo abu komandu fanu armijas, abu komandu līdzjutēji tieši sērpušies sarkanā krāsā. Tās, teiksim, tā ir abu komandu šīs klasiskās krāsas, teiksim, šī pirmā krāsa. Nu, laukuma abas komandas gan nevarēs būt sarkanā krāsā. Uzreiz tad varam painformēt, ka valmierieši šodien spēlēs tad savā ierastajā šajā manis minētajā sarkanā krāsā. Kamēr lielvārdas florbolisti būs balti mēlnās, pareizāk balti krēkli, mēlni šorti, valmierai sārkani krēkli, mēlni šorti. Šeit redzam nedaudz. Abas komandas jau gatavas vēl pēdējās noskaņošanās pirms šīs spēles. Kā jau varbūt, ja dzirdējāt pirms spēles, komandas Valmiera galvenais treneris Laiviņš minēja, ka tieši pērn izslēgšanas spēlēs Valmiera atdūrās pret Lielvārdi. Pirmajā kārtā, ja kaut arī bija regulārajā čempionātā ieņemuši augstāku vietu, pirmajā kārtā atdūrās pret Lielvārdi. Lielvārdi tika līdz arēnai, varbūt pērn neizdevās tik finālā, tad šogad arī Lielvārdi līdzīgi kā pērn no zemākas pozīcijas regulārajā čempionātā ir tikusi līdz finālam no 7. Pozīcijas un šovakar uzvarot. Lielvārda uzvarēs visas trīs komandas, kas spēja uzvarēt regulārajā čempionātā, respektīvi ieņem pirmo trīnieku. Vai arī Valmierai izdosies izcīnīt savu pirmo titulu pastāvēšanas vēsturē? Lielvārdai jau tādi ir trīs. Valmiera vēl to nav darījis. Finālā tiesa ir spēlējusi, zaudējusi Ulbrukai. Lielvārdai šie fināli bijuši vairāk, kas mījušies gan ar uzvarām, gan ar zaudējumiem. Un nedaudz vairāk, varbūt kā pēc 90 minūtēm uzzināsim, kuri tad būs čempioni šogad. Un tagad jau laukumā tiek aicināti abu komandu sākuma sastāvi, kā arī komandu vācargi. Un Lielvārda pēc kā pirmie tiek aicināti laukumā. Un vārtos ne tikai Lielvārdas komandas pirmais numurs, bet arī Latvijas valstsvienības pirmais numurs Jānis Salcevičs vārtos. Un tieši viņš tiek minēts kā viens no trijiem stūrakmeņiem Lielvārdas komandā, no kuras snieguma būs vairāk vai mazāk atkarīgs arī maču rezultāts. Ja redzam, tikmēr, ja varbūt Lielvārdei šī vārtsarga izvēle bija daudz vienkāršāka, un, manuprāt, visiem jau pirms spēles, nu, ja ne visiem, tad noteikti lielai daļai bija skaidrs, ka vārtos vieti ieņems Jānis Salcevičs. Tad Valmieras kontekstā šis jautājums noteikti bija daudz interesantāks, un arī treneriem bija daudz grūtāk izlemt, kuram dot šo iespēju. Teiksim, tā sargāt komandas vārtus šajā finālā, un redzam, Valmieras treneru korpus ir par labu lēmuši Agrim Rogainim, un tad Agris būs tas, kurš šodien sāks spēli, un no treneru pozīcijām visticamāk arī vēltas lemš arī šovakar beidz spēli vārtos. Pilnīgi piekritīšu, Kaspar, šis vācarga faktors, domāju, pieminēsim vēl spēles gaitā, ļoti svarīgi, kā abu komandu vācargi iesāks šo te maču, nu, tikai iesāks arī spēs demonstrēt savu meistarību visu maču garumā. Un Valmierai sākums sastāv piecinieks Broks, Semjonovs, Eglītis, aizsardzībā Gats Liepiņš. Un jā, sākās spēle. Un Balodis, jā, kā piektais aizsargs šajā sākuma pieciniekā. Nu, bez izmaiņām arī Lielvārdē ierastais sākuma piecinieks pirmais. Redzam, pirmās sekundes diezgan haotiski šai spēlē, kas noteikti arī parāda to, cik augsti ir spēles likme. Ja regulārais čempionāts ir viena lieta, ja izslēgšanas spēles arī tomēr spēlē līdz četrām uzvarām un, iespējams, varbūt nedaudz sliktāk sākot vienu spēli un pat viņu beidzot, ir vēl visas iespējas saglābt sēriju, tad šeit ir vienas spēles faktors un noteikti likme ir daudz lielāka un daudz augstāka. Otrās maiņas nāk laukumā Kārkliņš ar bumbiņu Lielvārdas zonā. Spēlē atpakaļ ribam. Nu, arī viņš varētu būt viens no Valmieras komandas spēlētājiem, uz kur gribētu vērst jūsu uzmanību. Spēlētājs 11. Numuru, lūk, viņš šobrīd aizsardzībā ar bumbi. Kā arī Kevins Šmits, kurš Valmieras komandā ir pārliecinoši rezultatīvākais un arī rezultatīvākais visā līgā. Jā, par minēju pirmā maiņa, otrā maiņa, manuprāt, tas ir tie tikai cipari, ja skaita grūts priest, kura patiesībā tad ir spēcīgāka maiņa, spēcīgāks virknējums, un tas attiecināms uz abām komandām. Varam redzēt Lielvārdei jau pēc teorijas devusies laukuma otrā maiņa, bet vēl joprojām laukumā nav bijis viens no komandas līderiem Aivis Kusiņš, kas parāda to, ka Aivis iespējams šodien spēlēs trešajā virknējumā, šeit bīstams metiens.
Likās, ka bloķēts, bet ka bija kāds rikšēts, bet tiesneši rāda citādāk vienkārši, kad nav bijis metiens tik veiksmīgs un kumiņi ir atstājusi tieši no laukuma spēlētāja, jā, nevis no vārdsarga. Nu, redzam trešai nomināli, kā jau minēja, trešai trīnieki, tad arī Aivis Kusiņš laukumā ar diviņu brāļiem Nazāroviem. Visi trīs šis trīnieks, viņiem ļoti sarauztīta sezona. Ļoti maz spēles aizdīšu regulārajā sezonā. Negribu samalot, bet manuprāt, ja saskaitīsim viņu spēles regulārajā sezonā kopā, viņas būs tuvu 10, drīzāk ap tuvu 10, ja? Tas parāda to, ka trīs spēlētāji var aizvadīt tik maz spēles, bet uz izslēgšanas spēlēm viņi ir ierindā un rāda labu sniegumu. Aivim Kusiņam spēlētājiem ar 10. Numuru. 8 spēles regulārajā čempionātā, tikai tā kā pilnīgi precīzi Kaspar pieminēja. Un brāļiem Nazāroviem tieši tas pats, un jāsaka, ka Daivs šo te otras astoņas spēles nospēlēs play-offā. Nu, turklāt vairāk pat spēles, jo play-offs viņiem bija diezgan ilgs līdz finālam. Nu, vienam no brāļiem, manuprāt, nebija neviena spēle, otram divas vai trīs, tā kā kaut kur tā summa ir diezgan līdzīga. Nedaudz, ja mēs paskatāmies spēli, tad varam redzēt šos vietnējums. Valmiera ir uzreiz konkrēti sākus ar diviem pieciniekiem. Kamēr Lielvārdi ir sākusi ar trim uzbrucēju trīniekiem un diviem aizsargpāriem. Kurai komandai tas nesīs kādu priekšrocību, vai tas spēs kādam uzturēt sevis, teiksim, izvēlēt to tempu, atkarībā, vai viņi vēlēsies augstāk vai zemāk to grūti spriest. Bet šādu formātu jau no abām komandām varēja redzēt ar iepriekšējās izslēgšanu. Šeit bija labs moments. Vārtu priekšā iespējams nedaudz varbūt pasteidzās līgās, kad vēl ir laiks, censties izgriezties uz ērto, ja centās ar nērto no vārtu priekš diezgan, teiksim, tā nesekmīgi un viegls tvēriens vārtos Jānim Saucīčam. Tikmēr bloķē savin metienu Valmieras aizsargi, paliks Bumbiņu Lielvārdei. Nāk otrā maiņa Lielvārdei. Ģiņko Taratūtiņas aizsardzībā, Mihailovskis, Blumfelds un Tūtāns uzbrukumā. Ļoti spēcīgs virknējums manā skatījumā. Labs tāls metiens garām vārtiem. Nu, tika līdz ar labu izspēli līdz brīvam metienam. Jā, par šo virknēm runājot, tad Oskars Tūtāns, Latvijas izlases spēlētājs. Blumfelds ir rezultatīvākais Lielvārdu spēlētājs izslēgšanas spēlēs. Un tiem, kas kaut nedaudz varbūt seko vairāk līdz florbolam, zina, ka lai nu ko, bet Mihailovskis ir ļoti bīstams uzbrukumā. Viņa mētiena apveltīts ar labu mētienu, viņš ir ļoti bīstams. Tā kā šis virknējums noteikti ir ļoti bīstams tieši pretiniekiem tādā ziņā, kad varbūt ne. Ja pirms spēles dzirdējām treneri intervijā minēja, ka Lielvārdei laba aizsardzība, tad šis trīnieks ne tikai prot labi spēlēt aizsardzībā, bet prot gūt arī daudz vārdus un to ļoti bieži var apliecināt. Un ja nedaudz pa vārdsargiem atgriežamies, tad tieši play-off stadijā vārdsargiem pavisam interesants statistika Salcevičam tur pat 90% atvairīto metienu, kas priekš floorball ir nu, ļoti augsts rādītājs visaugstākā līmeņa, un to arī parādīja jau sākot no ceturtdaļfināla Lielvārdu, kad sērijā ar Cēsu Lekvīngu viena spēle pat pamatlaiks noslēdzās 0-0, un tikai pagarinājumā kāda no komandām guva vārds. Nu, tā bija tāda diezgan jau vēstures grāmatās ierakstāma spēle tieši ar šo te mazo rezultativitāti. Jā, tā sērija vispār varētu teikt savā veidā bija episka. Bija ļoti daudz šie ilgi negūti vārti abām komandām vairākas minūtes, tad varbūt viena atzīmējās ar vieniem, tad otra ar otriem. Katrā gadījumā ļoti interesanta sērija, kur tikās otrā pret 7. Vietu regulārajā čempionātā, kas nu, pēc teorijas neliekās, ka varētu būt tas interesantākais un cīvākais pāris, bet tur bija 7 spēles un redzam, ka šī 7. Pozīcija spēja uzvarēt. Tā kā regulārais čempionāts ir kaut kas viens, un izslēgšanas spēles un fināls ir pilnīgi kaut kas cits. Un labākais piemērs, ja mēs to varam redzēt dzīvē, tad, ja to var parādīt dzīvē, tas labākais piemērs un Lielvārda šo zonu to ļoti izteiksmīgi ir parādījusi, un viņiem lielvārdiešiem ir visas iespējas pārrakstīt tādā veidā arī vēsturi. Nu, ļoti senās vēstures ailēs jāieskatās, lai atrastu ko līdzīgu, manuprāt. Savulaik kaut ko līdzīgu ir iespējusi Rubeni, kad pēc regulārā čempionāta arī ir bijusi 7. vai 8. vietā un beigās izcīnījuši čempionu titulu. Tikmēr mums neliela tehniska pauze. Nu, varam prestatā pieminēt Valmieru, kad kā tad viņai šajā play-offā ir gājis. Viņa prestatā Lielvārdei ļoti viegli.
no pirmās pozīcijas regulārajā čempionātā, gan ceturtdaļu finālā ar 4-0, gan pusfinālā ar 4-0 pārspēja savus pretiniekus. Attiecīgi Irlavs florbolists ceturtdaļu finālā un Čekavs florbolists pusfinālā. Jā, varbūt varam teikt, ka Lielvārdē bija ļoti, teiksim, tā sīva un spraiga šī pirmā sērija, tad otrā iespējams, kas bija respektīvi pusfināls, pēc rezultāta vismaz tika diezgan viegli pārvarēt rezultātu 4-1 sērijā, tā kā diezgan līdzīgi abām komandām veicies pusfinālā aizvadīts masas spēļu skaits. Šeit šī interesanti, kāpēc bija šī pauze, varbūt tu, Jāni, kā bijušais vārdsargs, vari nedaudz paskaidrot, ko tikko, kādēļ bija šī pauze un kāpēc mēs nevaram spēli turpināt. No arēnas komentētājs pieminēja kaut ko par apgaismojumu, kas traucējot komandu vācargiem. Nu, ja jau tāds aicinājums no vācarga puses ir bijis, tad viss kārtībā ļoti labi. Redz, tikmēr pirmie vārti. Šmita raidījums šķiet pa vārtu pārlika nakšķirā, bet Bumbiņa veiksmīgi atlaic pie Aru Kārkliņa, kurš gūst pirmos vārts Valmieras komandas labā. Otrā reize jau Kārkliņam no šādas te pozīcijas vārtu priekšā. Tagad Bumbiņa atlec ļoti ērtu uz ērto nūjas atvērienu. Un Salcevičs šīs nepaspēja pārvietoties pēc šīs atlākušās bumbas uz vārtu vidu. Un Kārkliņš gūst pirmos vārtus mačā. Spēles laiks 4 minūtes 3 sekundes. Pro spēlētāju numurs 61 Kevinčs piespēles. Atsāks spēle un atkal jau ļoti augsts presingā Valmierieši. Gan ar noteikumu pārkāpumu Eglītim spēle tiek apturēta. Jā, tieši gribējās jautāt, vai šāda pauzīte neliela var ietekmēt kādu komandu vai nedaudz izsist no līdzsvara, un vai uzreiz pēc viņas varētu būt kāds notikums, kas par to liecina. Un jā, redzam, negribu teikt, ka Lielvārdieši bija iesnaudušies vai kas, bet uzreiz beidzoties šai pauzē viens tāds nelīdz galam pat bīstams moments, varētu pat teikt, ne no kā izveidojās pie Lielvārdes vārtiem un tiek gūti vārti un rezultāts šovakar tiek atklāts. Mēme atņēmis Bumbiņu Valodim aiz vārtē. Tad pats Savins ar 21. Numuru no blākus spēlē gan ārā aizsardzībā. Partnerim. Un tagad augšā uz Savinu. Savins tehniski ļoti apveltīgs spēlētājs, te gan Balodis revanšējis par iepriekšējo epizodu atņemot Bumbiņu Savinam. Valmiera atgūst Bumbiņu, izlēma par spēlētāju maiņu. Nāk laukumā otrais virknējums. Nuli vārdus gūšo Kārkliņu. Redzam ar Bumbiņu. Ar Tūtiņs labi cīnās laukuma stūrī, taču ar noteikumu pārkāpumu. Šmits ārā uz ribu, ribas metiens nesanāk. Šmits atgūst vēl viens metiens. Nu jau lielisks vārtos Salcevičs. Ja godīgi jā nesprat, vai Jānis Salcevičs glāba komandu, vai arī vārtu konstrukcija. Katrā gadījumā Valmiera izvirzusies vadībā un nedomā nemaz apstāties un vēl viens bīstams moments un šoreiz riba no distances. Ļoti augsts presings. Atkal rezumējuši ar labu epizodu. Kārkliņam jau trešais metiens. Nu šoreiz pāri vārtiem. Arī no praktiski 100% vārdu gūšanas iespējas neizdodas tik līdz vārdu gūmam. Šeit redzam mirkli atpakaļ iepriekšējā epizodu. Nu nebija līdz galam šis atkārtojums mums. Redzam Lielvārdu. Tagad, nu, spēles sākums, spēles pirmās, varētu teikt, 7,5 minūtes, 6,5 minūtes, tad ir ar tādu nelielu ofensīvu sākuši Valmieras florbolisti arī gūši vienus vārtus, jau izvirzušies vadībā pēc viņiem. Patiesībā līdz tiem gūtiem vārtiem tādu daudz momentu nebija. Pēc gūtiem vārtiem ir parādījušies vēl momenti, vai tas kādā veidā ir saprunājuši vairāk tieši pašus valmieriešus, vai varbūt kaut kur lielvārdieši nedaudz uzreiz nomierinājās un palika, teiksim, tādi mierīgāki un necentās uzreiz mesties pa galvu, pa kaklu atspēlēt šo rezultātu. Iespējams, turās vairāk pie spēles plāna, vairāk spēlēt no šī otrā numura kaut kādā veidā atrot teritoriju. Valmierai šeit vēl viens moments.
var priekšā Kevin Schmidt šeit, gan viņš ir pārkāps noteikums par Taivi Kusiņu, līdz ar to tad Bumiņu lielvārds komandai var uzsākt uzbrukumu. Vēl mēs redzam diezgan zemu sagaida. Četri spēlētāji zem centra, viens tikai pretnieku laukuma pusē un arī tas pats ļoti tuvu centram un diezgan neaktīvs tādā veidā, neatverot kaut kādas līnijas vai plašumus, vairāk pozicionāli dot zīmi, lai lielvārdi, ja ir spējīga, lai apspēlē. Šeit sots varbūt nebieži florbolā fiksējums, bet sots uzbrukumā par turēšanu. Un ļoti ātri Valmieras florbols atgūst jau savu, teiksim tā, iespēju veidot savu uzbrukumu. Liepiņš uz balodi, Pāvēls Simjonovs laukuma centrā ar 77. Numuru, iespēl Brokam. Semjonovs Pavels uz vārtu priekš, tur jau viens pats, nu nebija viens pats, bija arī blakus aizsargs, bet tā ir tāda pozīcija, ja tu tiec pie Bumiņas un šeit labs moments komandas kapteinim Sandim Jēgeram, viņš kritienā centās izmest, īsti neizdevās, bez noteikuma pārkāpuma, tad viņš tika, teiksim, tā nogās, bet nu tāds varam teikt, ka pirmais bīstamais, nu bīstamākais moments pie agra rogājiņa sargātajiem vārtiem. Arī pirmais metiens, lai gan nesanāca īsti metiens, bet noteikti statistikas ailēs tas tiks ieskaitīts. Atkal mainījuši sastāvu, valmierieši pozicionāli iesāk savu uzbrukumu. Mārnes pieminētais Rībā ar Bumbiņu. Nu, uz doto brīdi sajūta, ka šī maiņa laukumā ir visu laiku, jo mēs visu laiku dabūnām vai nu pieminēt Kārkliņu, Šmitu vai Rību. Labā Gvido laukas piespēle atrada brīvu koridoru, redzēja, ka komandas spēlētājs maiņas biedrs devās tieši tajā virzienā. Nedaudz varbūt Kevinam pietrūka tieši šīs vietas, šīs telpas šajā ātrumā uzreiz sagriezties tā, lai viņš uzreiz ar vienā pieskārienā varētu censties redīt Bumiņu vārtos. Metiens no savas laukuma puses Blumfelda izpildījumā. Es pirms nedaudz paliku aizskatrā, Niks pārmet saviem maiņas biedriem, ka neviens nebija priekšā vārtiem, līdz ar to viņa metienu bija ļoti viegli fiksēt. Tā, ka viņš labi spēlē ar augumu, lieliski piespēles vārtu priekšu, Keviņš ar nērto nūjas pusi, arī netrāpa vārtu rāmī, turpina Valmiera savu uzbrukumu. Kārkliņš ārā Šmitam, Salmiņa metiens, Salcevičs šatvaira. Valmierieši nekautrējās uzbrukt, nekautrējās veidot uzbrukumus, nekautrējās izdarīt daudz metiens no visdažādākajām pozīcijām. Līdz šim gan arī daļa, nu viņiem, protams, teikt bloķēti, dažus atvaira vārtsargs, nu daži, kas ir arī garām, bet redzam iniciatīvu pēc gūtiem vārtiem ir diezgan aizgājusi Valmieras pusē. Nu, jautājums noteikti, vai lielvārdiešiem izdosies to izturēt. Nā, nu tik tālu pirmajās 10 spēlētajās minūtēs noteikti Valmieras pārsvars, to mēs redzam kā rezultātā, tā arī metienu skaitā. Un tagad neliela pauzīte, redzam labākos momentus, šo te pagaidām vienīgo vārtu guvumu. Un tātad šāds cilvēks tur ir paslēgts. Un interesanta statistika arī pa Kevinu Šmitu runājot, viņš šobrīd tieši play-off stadijā ir pārliecinoši rezultatīvākais spēlētājs. Aizvadītajās 8 play-off spēlēs 24 rezultatīvitātes punkti, 12 vārdi, 12 piespēles. Tātad, ja pareitinam vidēji spēlēt, ir 3 punkti, un tas ir ļoti augsts rādītājs. Praktiski visaugstākās klases, es teiktu, uzbrucēja rezultativitāti. Nu, domāju, jebkurš treneris būtu priecīgs šādu spēlētāju redzēt savas komandas rindās. Spēlētājs, kurš spēlē atnest vidēji 3 punkts. Lai nu var ko, bet Kevinam nekad nav bijuši problēmas ar vārtu gūšanu vai šo punktu krāšanu, tā kā es domāju, šis nav nekāds pārsteigums ne mums, ne komandas treneriem, ne viņam pašam, ne arī pretiniekiem. Kevins ja, pēc vienas sezonas protbūtnes Šveicē ir atgriezies atpakaļ Latvijā. Ja iepriekšējā sezona iespējams nebija tik veiksmīgi, kā viņš to bija vēlējies, tad šo sezonu arī nespēlējot pilnu sezonu, diezgan daudz izlaižot spēles, ir pierādījis to, ka ir viens no komandas līderiem. Rogains labi spēlē savu vārtu tūmā, tiek pie Bumiņas, atgriež to Valmieras komandas kontrolē. Un atkal nāk otrais virknējums ar Šmitu, Kārkliņu un Laugu uzbrukumu Smailē.
Nu jāgaida šis te. Daudz šīs vertikālās garās piespēles no valmieriešiem. Atrod daudz koridors, lai arī lielvārds aizsardzība ir pietiekami zema. Līdz ar to tādu ir grūtāk uzlaust. Zemāk ir mazāk šīs līnijas, ar kurām piespēlēt ir mazāk brīvas vietas, bet lai arī lielvārdi ir zem, Valmiera atrod iespēju. Redzam šeit, Kevin piespēle neiziet cauri, būtu nu, vēl viens no komandas uzbrukuma līderiem, Gvido Lauga, būtu nonācis vienatnē pret vārdsargu. Bet jā, lai arī lielvārdi zem stāva aizsardzībā izdodās atrast valmieriešam šies līnijas, un diezgan vienkārši nevis vairākas horizontāls vai šis diagonāls piespēles, bet ar vienkāršām piespēlēm, vertikālām kustībā, tas liecina par to, ka kaut kur laikam ir kaut kādi robi, vai arī, lai arī stāv zem, varbūt, ja prasītos būt kustīgākiem, nedaudz šim lielvārds piecniekam tajā brīdī, ka viņš aizsargājās. Jā, šis varētu būt jau tāds daļais mājasdarbs paveiks no Valmieras komandas puses, kas par pilnībā tev piekritīšu. Tev labs mētiens Tūtānam, Rogains tiek veiksmīgi galā. Mihailovs, kas aizvārtē, labi spēlē Broks, pārķirot bumbiņu, cīņa. Mums ir Jaunovs, iesāk valmieriešu uzbrukumu. Atgūst Tūtāns, nu jā, te komandas kļūdās uz līdzenas vietas laukuma centrā. Un tad Broks aizskrien pret uzbrukumā tāls metiens, turklāt vēl garām vārtiem. Nu, nedaudz pārspēlēja šo te maiņu valmieriešu. Redzam, kad pietrūkst vairs šī te asuma uzbrukumā Brokam. Nu, tikai tagad viņš var doties uz maiņu. No laukumā nākot jauniem spēkiem. Nu, nav esam vēl valmieriešu rindās redzējuši laukumā trešo virknējumu. Divās maiņās spēlē valmierieši. Riba. Nekautrējas lūk, redzam, ka praktiskā pēdējais aizsargs cenšas izmest caur lielvārdus pretspēlētāji. Lauga aizvārtē. Labi spēlē Salcevišs, pārtver ar roku šo te piespēli. Vēl viena piespēle, nu netiek Salmiņš līdz bumbai, labi spēlē Kusiņš. Palīgā nākot Nazārovam. Ja pirmā trešdaļa jau lēnām jau ir pāri pusē, jau lēnām tuvojās uz otro pusi. Nu, nevar teikt, ka spēle ir tāda ļoti atvērta, iespējams abas komandas saprot šo lielo likmi. Nu, šodienas iepriekšējās trīs spēles gan bija tieši pretējas, viņas bija tādas diezgan atraktīvas, azartiskas, līdz ar to arī diezgan rezultatīvas notikumiem bagātas. Līdz šim, ja neskaidu šo vienu vārdu guvumu, jā, ir vairākas bīstami momenti, vairākas epizodes, vairāk tāds, no kurām varbūt kaut kas varētu izveidoties bīstams. Tomēr šeit redzam kļūda no Jānis Lacevičs, bumiņu raida pāri. Laukuma centram neatsitoties pirms tam bumiņai pret zemi pirms līnijas. Līdz ar to tā nonāk Valmieras komandas rīcībā. Nu, standarta situācija no ļoti garas distances, bet standarta situācija. Un, ja ir labi sagatavots mājasdarbs, tās ir pozīcijas, no kurām ir vēl viena papildus iespēja gūt vārdus. Pozicionāli iesāk Valmiera kārtējo uzbrukumu. Broks nācis aizsardzības pozīcijās Liepiņš, samēnījušies vietām ar Gati. Jā, un arī runājot par šo te play-off rezultativitāti valmieriešiem, nevēlti arī pieminam Ričardu Rību. Viņš ir viens no play-off, neskatoties, ka viņš spēlē aizsargu pozīcijā, viens no Valmieras komandas rezultatīvākiem spēlētājiem. Nu, ne tikai play-offā, play-offs apstiprina tikai šo viņu kvalitāti arī kā spēlētājiem, kurš spējīgs no aizsargu pozīcijām būt rezultatīvs. Un domāju, šo te spēlētāju mēs floorballa vidē redzēsim vēl ilgi. Domāju, ka viņš noteikti var kļūt arī par vienu no valstsvienības spēlētājiem nākotnē. Nu, tagad arī jaunieši izlasa U19 dosies uz pasaules čempionātu Dānijā, kas jau pēc divām nedēļām startē. Un Ričards Rība būs viens no valstsvienības spēlētājiem. Jā, noteikti nevar arī pieminēt vēl kādu citu spēlētājs, kur arī piedalās šodien spēlē arī viņi dosies. Tāpatās no lielvārds Stukāns jāpiemina, kurš arī noteikti būs viens no līderiem Latvijas izlases arī viņam
šīs izslēgšanas spēles viņš aizlika, manuprāt, ļoti augstā līmenī, ļoti labi sev apliecinājis un nav vispār nekāds pārsteigums, ka viņš ir arī paaicināts uz izlases, ne tikai paaicināts, viņš ir arī ticis izlasē. Tāpat tās arī Gremzi nevaram nepieminēt. Šie spēlētāji tad jā, pēc pāris nedēļām jā, beidzās, šodien beidzās Latvijas čempionāts, viņi jau pēc pāris nedēļām ir jābūt gataviem pārstāvēt valsti. Nu, un arī vīriešiem pasaules čempionāts šogad tas jau gan vairāk gadu izskaņā. Par to arī parunāsim noteikti translācijas turpinājumā. Pārtraukumos mums gaida vairākas labas intervijas. Un šeit jau otrie vārti. Jā, pēc situācijas vārti priekšā. Kā uz šķita jau, ka Rikošets bumbiņa nonāk vārti priekšā, kur acīgākais un ātrākais ir Valmieras komandas kapteins Mārtiņš Broks. Var līksmot Valmieras līdzutei. Komandai izdodas gūt otros vārts. Lūk, atkārtojumā vēlreiz redzam šo epizodu. It kā atgūst Stukāns Bumbiņa, bet šeit labi nospēlē Eglītis. Iesaistās cīņā un Bumbiņa pārlec praktiski vārtiem pāri. Izlec vārtu priekšā un Broks viens pats spēj pat pārkārtot Bumbiņu. Lūk, redzam gaisā labi apstrādā un no gaisa triedz Bumbiņu vārtu augšējā stūrī. Vārtu priekš noteikti tā vieta, kur Mārtiņš jūtās ļoti labi, kur savā karjeras laikā jau ir guvis ļoti daudz vārtus. Un arī šoreiz tieši viņš ir tas, kurš ir labākajā pozīcijā. Vislabāk spēj noorientēties šai telpā un būt komandas otros vārtus un tādā veidā dubultot pārsvaru. Šeit redzam labi darbu, labā pozīcija Dīdzim Nemem no vārtu priekš. Šeit jāpiezīmē, cik sēkmīgi nospēlē Sants Jēgers pretnieku aizvārtē. Atņēma Bumbiņa uzreiz ātri noorientējās. Atrada savu partneri vienu pašu vārtu priekšā, bet nespēja Dīdzis realizēt šo momentu. Nu, līdzīgs epizodes. Broks spēja gūt no šādas situācijas šeit Neme. Diemžēl nav tik meisterīgs, varbūt jāsaka, vai augstasinīgs un nespēj šo te situāciju pārvērst vārdu gūmā. Jā, ja Mārtiņš Broks trāpīja pa bumiņu, kura nebija uz grīdes, kura lēkāja, un tiem, kas paši ir spēlējuši vai joprojām spēlē floorballu, zina, ka noteikti tā ir sarežģītāka situācija nekā, ja bumiņu vienkārši ripo vai slīd pa grīdu. Nu, šoreiz varbūt nedaudz kaut kur augstasinības pietrūka Dīdzim Nemem, jo pirms tam tieši tas, ko minēju par Broku, ka viņam vārtu priekšā vienmēr ir paticis uzturēties, vienmēr viņš tur ir rērti jūties un no turienes ir guvis daudz vārtus un daudz gadu laikā noteikti ir pieslīpējis šo darbību tieši kā pat no lēkājošas bumbiņas, ja varbūt nav pat tik laba pozīcija, vienkārši labi norientēties situācijā ātri asi nospēlēt. Valmiera pagaidām nedod ne mazākās iespējas tādam reālam uzbrukuma noslēgumam lielvārdei. Ja šīs te pāris tādas, es pat teiktu, neizspēlētas epizodes priekš lielvārdiešiem Valmieras vārtu priekšā. Tad tāda reāli izspēlēta kombinācija pagaidām nav. Valmieras aizsardzības spēja nodzēst šīs te briesmas jau praktiski uzbrukuma uzsākšanas stadijā. Jā, uz doto brīdi, ja tā godīgi nedaudz jāpanalizē spēle, un tad es vairāk teiktu, ka lielvārdieši paši varbūt tās līdz galam neizdara kaut ko vai līdz galam nesaprot, kā darīt, nevis tik ļoti valmierieši viņiem to traucē. Iespējams, varbūt tas zīmējums pretīm, ko Valmieras aizsardzība ir uzlikusi, kaut kādas līnijas, kas ir aiztaisītas ciet, iespējams, tas ir tieši tas, kas nedaudz mulsina nedaudz bīstams metiens no Aiva Kusiņa. Nu, arī Īļas metiens pēc pagrieziena, līdzīgi kā Aivas, abi divi spēlētāji izvēlās mēs pēc pagrieziena. Jā, bet jāpiebilst Kaspar arī, ka šie te metieni varbūt ir tā mazākā bēdus, ko Valmiera ir gatava. Nu, šādi metieni arī no asa leņķa vai no patāls distances. Nu, ja ir kaut kas jāpēd uz saviem vārtiem, tad varbūt šādi metieni arī ir tomēr darbs vācargam. Pagaidām Valmiera ar to tiek sekmīgi galā. Jā, ja šāds metiens jau darīt no tālas distances, tad noteikti vārtsargam vajadzētu ar to tikt galā, plus minus tik kārtībā. Šeit redzam, lai arī
Valmiera ir vadībā, tad trenerim Ingusam, lai viņam tomēr nedaudz vēl šis vaiks ir rūpīgs, vēl tā pārliecība vēl nav nekāda, un tas pilnīgi normāli un pilnīgi saprotam, ir tikai spēles pirmā trešdaļa un divu vārtu pārsvars. Jā, tas ir pārsvars, bet tas florbolā nav nekas liels, nekas diš. Vēl pirms pāris stundām Ķēkavas komanda bija izvirzījusies vadībā rezultātu 4-1, spēlē par bronzu, bet beigās piedzīvoja zaudējumu pret Ja nemaldos 8-5, vai pat beigās visi 9-5 pret Ulbraks komandu. Ulbraks tādā veidā izcīnīja bronzas medaļas. Bet redzam, šeit būs iespēja lielvārdiešiem spēlēt skaitliskajā vairākumā. Un spēle nevienādos sastāvos noteikti arī ir būtisks faktors, kas jāņem vērā, kas spēlē lielu lomu šādās svarīgās spēlēs. Ralfam Balodim 2 minūšu noraidījums par atkārtotiem pārkāpumiem. Kūtāns, Kustiņš, Mihail Lovskis, Blumfelds, Savins. Lauga! Ripo, nu tiek Salsvīžas galā, bīstams pretuzbrukums. Nebija viegli Laugam, tomēr pamanās virzīt bumbiņu vārtu virzienā. Un jau atpakaļ notikumu Valmieras aizsardzības zonā. Labs Blumfelda metiens no distances, neko necenšās diži izspēlēt. Ieņem labu pozīciju, redz, kad komandas biedrs ir vārtu priekšā. Metiens pa apakšējo daļu šeit Armands Savins met šoreiz pāri vārtiem. Bet vēl pietiekam daudz laika, minūte 21, realizēt šo skatisko vairākumu. Nu, noteikti pirmais, kas būtu jāizdara šādā situācijā, būtu jāmēģina tikt pie šīs bumiņas, lai varētu vispār nostāties pretnieka aizsardzības zonā un censties izspēlēt kādu kombināciju. Nu. Eglīts padara labu melno darbu, nozēš vairākas sekundes no Valmieras mazākuma. Tagad ar spēlējas pretējo malu Semjonovam. Arī viņš pieredzējušākais Valmieras spēlētājs, viespēlētājs. Kā jau varu painformēt skatītājus, tad jau ilgus gadus spēlē ne tikai Latvijas čempionātā, arī Igaunijas spēlējas Norvēģijā. Šobrīd jau vairāk kā 10 gadus dzīvo Igaunijā un pārstāv Valmieru jau vairākas sezonas. Pāvēls Smjonovs, Valmieras spēlētājs ar 77. Numuru. Piet. 50 sekundes palikušas lielvārdiešiem vēl skaitliskajā vairākumā. Par šeit nav varbūt tā bumbas kustība kādu prasītos, bet lielvārdi arī šajās izslēgšanas spēlēs neizcēlās vairākumā ar to, ka ļoti varbūt kustinātu bumbu. Ir pāris piespēles labas pozīcijas, no kurām ar šeit vēlreiz Blumfelda metiens. Šoreiz garām vārtiem. 25 sekundes palikušas skaitliskajā vairākumā. Arī līdz trešdaļas beigām palikušas tikai 40 sekundes praktiski līdz ar mazākumu beigšanos Valmierā, ja arī beigsies šī trešdaļa, būs palikuši vēl tikai pārdesmit sekundes. Tutāns vārtu priekšā un Aivis Kosiņš! Tikko minēja, kad lielvārda neko skaisti nav izspēlējusi un viņa uzreiz apgāž manis teikto. Viena piespēle uz sāniem, kur Oskars Tutāns jau zina, ko viņš darīs tālāk. Sakārto augumu un, teiksim tā, palaiž piespēli nedaudz pa gaisu uz Aivi Kusiņu. Uz jau mums vairākās šodien pieminēto spēlētāju un Aivis ir augstsinīgs. Un līdzīgi kā Broks arī no gaisa spēja raidīt bumiņu vārtos, tad un samazināt rezultātu starpību. Lūk, skatāmies vēlreiz. Šeit varbūt Jēgram neizdodās metiens un izspēlē to Blumfeldam. Blumfelds uzreiz un redzam. Tutāns it kā lēnā mierīgi rādīja, kad saņēma šo piespēli. Viņu it kā cenšās ielikt bumiņu lāpstiņā. Bet viņš negatavojas metienam. Viņš zina, ka vārtu priekšā ir Kusiņš. Viņš šajā brīdī it kā ir starp diviem spēlētājiem. Redzam, tur patās Semjonovs. Viņam ir aiz muguras, bet Aivis ir ieņēmis tik labu pozīciju, kad Pāvils nespēja traucēt. Un tad, kad ir jāgūst svarīgi vārti, tad Aivis Kusiņš to dara. To viņš ir pierādījis ne tikai šo zonu, bet savas garās karjeras laikā. Izslēgšanas spēlēs tieši pret Lēkringu viņš bija tas, kurš guva šos uzvaras vārtus 7. Spēlē. Un arī tagad viņš ir tas, kurš gūst vārtus un palīdz samazināt rezultātu starpību. 1-2 un vārti, teiksim tā, uz jērtuvēm. Un tagad 1-1 izspiena Lauga. Nesanāk metiens, varēja labāk šeit nospēlēt video Lauga, tā vai citādi. Epizode noslēdzas ar Salcevīča mikro uzvaru. Un šķiet, ar šīs te notas noslēdzas arī
pirmā trešdaļa. Jā, pēdējās 30 sekundēs divas šīs mikro uzvaras, kā Jānta minēja, sākotnēji gūti Kusiņa vārdu, pēc tam izgājiens viens pret vienu un veiksmīgāks vārtos ir Salcvičs. Jā, un šīs te veiksmīgās perioda beigas noteikti būs papildus motivācija, varētu teikt, lielvārdei. Iesākt arī otro trešdēļ labākā spēles sākuma, jo spēles sākumā pirmās 10 minūtes aizritēja tomēr ar Valmieras komandas pārsvaru. Tas atspoguļojās arī uz rezultātu tablo, izdevās izvirzīties vadībā, pat ar divu vārdu pārsvaru. Tad šis te noraidījums skaitlis kā vairākuma realizāciju lielvārdei. Un arī atkārtojumā pirmie vārdi šajā mačā, kārtīgi izpildījumā. Un te aizvārtē labi nospēlēs šeit Sukānam Atņem. Nē, neteiksim pat Atņem, iesaistās cīņā par Bumiņu. Eglīts un Bumiņa atlec veiksmīgi vārdu priekšā, kur ļoti labi nospēlē Mārtiņš Broks. Jā, un šeit jau pēdējie gūtie vārti, kur sākumā diezgan vienkārši varbūt centās nospēlēt, centās Jēgers iet uz metienu, metiens tika bloķēts. Uzreiz atmet īso piespēlu Blumfeldam, kurš tālāk Bubiņu jau virs uz Tutānu. Oskars labi noliek augumu, rāda varbūt, kad ies uz metienu, bet izdara filigrānu piespēli, un Aivis Kusiņš gūst vārts, un jau varam teikt iecienītais Aivis šis atzīmēšanas veids, kad nulikā šķēp. Un tagad dodam vārdu Lotāram Zariņam uz Express interviju. Pēc pirmā periodu saruna esmu aicinājis Valmieras kluba floorbolistu Arvi Kārkliņu. Arvi, pastāsti, kāds kopumā bija pirmais periods, rezultāts 2-1. Varēja būt vēl vairāk vārdu jūsu izpildījumā? Jā, nu pat beigās bija Gvidim izgājiens 1-1. Pašam bija vēl viens moments. Metienu uzbrukam, kustinām bumbu, manuprāt, ļoti labi. Momenti ir, aizsardzībā domāju arī strādājam, ļoti labi, beigās tikai ielaidām šo mazākumu, bet kopumā, man liekas, esam noskaņojušies un gatavi spēlēt. Tev pašam arī sanāca gūt vārds, pastāst par to situāciju, tu laikam bija viens no acīgākajiem, redzēji, kur tā bumbiņa lido. Jā, es jau redzēju, kad partners dodās uz metienu un vienkārši bija gatavs, kurā situācijā, ja kaut kur rikošēts bumbiņa, sekoja līdz metienam un gājas to. Kāda īpaša noskaņošanās bija vajadzīga, tomēr superfināls Arēna Rīga, pilns līdzjūtēja tribīnas? Es domāju, mums noskaņošanās nebija jāmeklē. Ik viens no džekiem, kas ir komandā, grib ierakstīt vēsturi Valmierai un atnest šo kausu uz Valmieru aizvest mājās. Labi, paldies. Tas bija Arvis Kārkliņš no Valmieras floorbola kluba. Pēc īsa brīža uz sarunu aicināsim Latvijas floorbola savienības prezidentu Ilvu Petersonu.
sarunās maicinājis Latvijas Floorbola Savienības prezidenta Ilu Petersonu. Ili, pastāsti, kāds kopumā tev mači izskatījās? Sākums tāds saraustīts, bet beigās arī kopā trīs gūt vārtu. Man šodien darba diena, es maži no spēles redzēju, bet man šādos gadījumos to spēli maz redzu un es negribu komentēt. Galvenais, ka, lai ir emocijas līdzutējiem skatītājiem un man jāredz šo svētku, lai visi aizbrauc mājās priecīgi vienalga vai ar kausu lielāku vai mazākiem. Superfināls norisinās jau 7. Reizi arēnā Rīga. Šis gads izņēmums, dāmas arī spēlē finālā, arī pirmā līga. Kā vispār komandas apmierinās ar šo formātu, ka nevis līdz 4 spēlēm izšķir uzvarētāji, bet tikai viena spēle? Nu, es domāju, tas formāts ir sev attaisnojis. Mēs nav neviena Latvijā zāle, kur mēs varam šādu pasākumu uztaisīt. Un tas, kas klubiem mājas spēļ, tur varbūt diviem, trijiem ir labas zāles, kur ir varbūt 1000, 1500 var skatītājs sapulcēt. Bet šeit man šķiet, ka mēs varam kādu 4500 sapulcēt šodien uz fināla spēli. Ja? Un to trekno finālu mēs varam uzlikt. Un, ja tur finālā krustojās kaut kādas komandas, kuram vienam ir smuka zāle, otriem, kā apsākļi ir tāda... Tas labākais! kāda ir tā zāle, kur ietilpības ziņā taisnē. Tā kā es domāju, ka šis formāts mums ir labs dāmas, mums viena gadiņa nebija, Covid mums tur patraucēja arī to vienu gadiņu, bet tagad atgriezāmies runājot ar sieviešu komiteju, ka upurējam un iegūdam sieviešu floorbolā, tāpēc, ka šajā gadā ir pirmie iedīgļi, ka iepriekšējo gadu darbs, neskatoties uz Covid, ir devis augļus, ka mums ir parādījušās jaunas galvenais bērnu komandas, tas ir pats svarīgākais. Un pirmā līga, jā, tā ir nobrieduši un šogad spēlēja virslīgas pretendenti. Ja, tagad viņiem ir leģionā pirmās rokas tiesības pieteikties uz virslīgu. Izmantos, neizmantos, tās ir viņu... Bet par regulāro sezonu tā apmeklētība tomēr nebija tik liela. Protams, izslēgšanas spēles pavisam cita spēle. Kāpēc tā apmeklētība kritusies? Jā, sezonas sākumā mēs ar daudziem kluviem runājām, ka teica, ka ir kritusies tā apmeklētība. Bet es domāju, ka tas varētu būt tajā iepriekšējā iespaidā, ka mēs bijām vairāk pieraduši sēdēt mājās vai piespiet kā tā sēdēt mājās. Un tas bija kaut kā tāda barjera radījis. Bet jau atgriežoties, piemēram, kaut kādā jau pavasarī, pat vēl play-off nebija sākušies, ja, ka jau tā centrālā spēles bija labi apmeklētas un play-offos. Tur vārda nav, ja tie cēsīs, mēs varam sapulcēt pilnu zāli, 1200 skatītājs, ja, super, ja vienkārši. Mazliet gribas parunāt arī par Latvijas izlasi. Jauns galvenais treneris, summa speciālis Heiko Lukunens. Kā notika šī sadarbības veidošanās sākums, jo, cik saprot, tad viņam piedāvājumi bija arī no Somijas valstsienības. Es tā īsti necirdēju jautājumu, bet es apmēram nojaušu. Bet jā, mums viņš redzeslokā jau bija jau vairākas gadus, daudzas gadus. Jā, un iepriekš mēs bijām runājuši, bet tad ja no šodienas acīm skatoties, jā, tad mēs viņa līmenim esam šobrīd daudz gatavāk nekā iepriekš bijām. Un mēs esam mācījušies, un arī viņš ir gulis vēl kaut kādu pieredzi, un viņš tiešām ir augsts klases speciālis, divkārtais pasaules čempions ar Somu junioriem, gadu treneris Šveicē, trenēja Somijas virslīgas komandu Oileru, uzcēla diezgan līdz augstam līmenim. Šī tā sezona varbūt nebija izdevusies, ja, bet tādi tā treneri pirmam galvcēt trenerim, ja, un pēc tam jau tad pārējiem. Ja. Tā kā es tiešām saistu ļoti lielas cerības ar viņu, un to, ko mēs esam paveikuši ja šajā laikā, visi sagatavoties un gatavoties pirmai nometnē Liepājā, kas būs jūnijā. Man liekas, ka arī Džeki gaida tur jau ar nepacietību dēļ, kad būs. Domāju, ka tā ņemot vairāk, mums ir 4 gadu līgums. Ja, es ceru, ka mēs izšausim. Jā, kā jau minējāt, 4 gadi. Kāpēc tieši šis Somijas virziens? Tas ir tas pareizais ceļš, kā jums šeit, kāpēc tā? Ar Somiju mums vēsturiskas laika ir izveidojusies tāda atvērtāka sadarbība. Ar citām federācijām ir tā, ka tas vairāk tādā runāšanas līmenī tiklīdz nodāk un kaut kādai reālai darbībai tā kaut kas apsīkst. Ja, un gadu no gadiem
ja iepriekšējā Somu fetbola speciālists mēs tādās īsās intervijās satikāmies un vienojāmies par, nu, kad sakrit tās domas un vienojāmies par šo sadarbību, ja, tad Keiki mēs nu, tā personīgi jau zinām jau 6 gadus, ja, un tā praktiski jau mēs šogad, man liekas, gājām tādu top valsts ceļu, ka mēs jau zinot, ka beidzās trenerim līgums, nu skaidrs, ka terminēts līgums, ka beidzās, ka mēs jau pusgadu iepriekš jau uzsākām sarunas par jauno treneru un praktiski jau mēs bijām vienojušies, ka daudz top valsts arī dar, ka pasaules čempionāta laikā pasiņot, kur būs jaunais treneris. Tur nav neies apvainojis, viņam beidzās darba attiecības, ir jaunais vietā un šoreiz mums nav nekāds pārāvums mums. Beidzās čempionāts, mēs sākam gatavoties nākamajam čempionātam. Pēdējais jautājums, kā jums šķiet, kurš šodien izcīnīs uzvaru? Nē, nu, lai stiprākais? Jā, tas tāds vienkāršāk atbildi, ja, bet lai uzvaru, kurš varbūt ir vairāk pelnīgs Valmieri tiešām sezonā ļoti nu, perfekta sezona aizvedība, man liekas, ka vīrieši vislīgā reti, kad kādam tādi izdodās, ja, bet Lielvārdi ir parādījis, ka viņi ir īsti play-off komanda, tā kā es domāju, ka te varētu sagaidīt tāds scenārijs, kā mums bija dienas pirmajās divās spēlēs. Teikšu paldies Floorball Savienības prezidentam Ilvim Petersonam. Tūlīt pat mūs sagaida jau otrais periods. Ok, liels paldies. Jā, mēs jau... Zikā, nu tā Esam atpakaļ tiešajā translācijā no arēna Rīga, arī komandas atgriežas laukumā uz LV Floorball līgas superfinālu otro trešdaļu. Pēc pirmās rezultāts 2-1 FBK Valmiera komandas labā. Nu, un atskatoties uz spēles pirmo trešdaļu, jāsaka, iesāka valmierieši gan aktīvi. Noteikti bija vairāk momentu pie lielvārdu komandas vārtiem. Trešdaļas pirmajā pusē, taču neveiksmīgi epizodi valmieriešiem trešdaļas izskaņā ļāva Lielvārdei tikt pie skaidriskā vairākuma, kuru reāli arī izmantoja pēc ļoti skaists izspēles. Jāsaka, ka šeit tūtāna benefits, es teiktu, pēc augstākajiem pasaules standartiem izspēlēts vairākums ar ļoti labu pa gaisu izdarīt piespēles vārtu priekšu. Kusiņam, kuram jau atlika pats vienkāršākais no tūs distances raidīt bumbiņu vārtos. Tādējādi Lielvārdi samazināja rezultātu, kad valmierieši bija izvirzījušies vadībā ar 2-0. Nu, Latvijas izlases spēlētāji cienīga piespēle. Neko vairāk piebilst. Spēles sākums salīdzinoši kūtrs. Spēles 5. Minūte. Valmierai izdodās izvirzīties vadībā. Kā pats Kārkliņš teica, pārtraukuma intervijā vislabāk spēja norientēties telpā. Jā, bumi trāpīja nevis pa vārtu, teiksim, pārlikumu vai stabu, bet par vārtu konstrukciju. Līdz ar to viņa atlas laukumā nedaudz citādāk, un Salciņš vispār bija pazaudējis bumiņu pozīciju, bija nedaudz ārpus vārtiem. Aizsargi vēl centās bloķēt metienu, neizdevās. Viņš bija ar seju pret laukumu, tāpēc tik labi spēja norientēties. Lai arī nebija viegla bumba, bet bija pietiekami daudz laika, lai to spētu izsist. Tādā veidā tika gūti pirmie vārti. Otro vārtu guvums, Mārtiņš Broks, izveicīgākais vārtu priekšā.
tas notiek spēles 15. Minūtē, un tad šīs jau Jāņa aprakstītās 30 sekundes pirms pirmās trešdaļas beigām, kur pēc skaistas filigrānas Oskar Tūtāna piespēles komandas viens no līderiem, no pieredzējušākiem, es pateicu, Aivis Kusiņš spēja samazināt rezultātu starpību. Ja nedaudz atskatāmies uz statistiku, kas ir pēc pirmās trešdaļas, tad abām komandām metienu skaits ir vienāds. Abas komandas metušas 7 reizes pa vārtiem. Nu, varbūt pēc sajūtām likās, ka Valmierai varētu būt nedaudz vairāk šo metienu, bet šie ir metieni, kurus, nu, ar kuriem tika gūti vārti vai kuri tika atvairīti. Tātad, respektīvi, bloķētie metieni un metieni, kas ir garām vārtiem šajā statistikā. Nav atspoguļot, viņš šajā statistikā nepiedalās, varbūt tāpēc tad arī nedaudz tā sajūta tāda, ka Valmierai viņu bija stipri vairāk, bet patiesībā viņa rāmī nebija tik daudz. Nu, jālādi, Lumiņas kontrola savā zonā. Lumfeld tās raidījums, labi vārtu. Priekšā darbojas Mihailovs, kas traucēja vārtsargam redzēt šo te metienu. Šis Bumiņa lido nedaudz garām vārtiem. Var turpināt. Redzam, Blumfelds ne pirmo reizi met no distances galīgi niks nekautrējās to darīt. Pirmo reizi, ka viņa metiena diezgan viegli, Agris Rogains tvēra, viņš saviem komandas biedriem, saviem ainas partneriem tieši pārmeta par to, ka nav neviens vārtu priekšā, līdz ar to vārtsargam ir viegli redzēt metiena brīdi, viegli šo piespēlu fiksēt. Tad redzam, ka tagad jau Mihailovskis bija vārtu priekšā, tad šī informācija ir nonākusi tādā veidā līdz komandas bedriem, lai viņi klausītu, lai viņi, teiksim, tā būtu tajā pozīcijā, lai darītu lietas, kas ir atrunātas un tādā veidā būtu vieglāk gūt vārtus. Ja varbūt pirmo trešdaļu nedaudz aktīvāk sāka valmierieši, nu tad labi tiesā jāatzīst 90 sekundes tikai pagājuši, bet jau vairāki tādi, nu, labi metieni no distances, tāda, teiksim, laba spēle pretnieku aizsardzības zonā. Ir padusies vairāk tieši lielvārdiešiem. Nu, skatīsimies, kā tad turpināsies šī otrā trešdaļa. Jā, iepriekšējā nomaiņā gribētu uzteikt noteikti Matīs Salmiņu Valmieras komandas rindās divas reizes. Īsā brīdī spēja bloķēt šos te Kaspar pieminētos lielvārdu spēlētāju metienus. Kā arī laba darbība valmieriešiem aizsardzībā. Tad jau Valmiera cenšas savu uzbrukumu veidot. Vairāk šobrīd gan tas notiek savā aizsardzības zonā. Eglītis spēlēs tur uz Broku, Broks ārā pēc tam uz Balodi, maina malu Semjonovu. Tas viss gan jāatdzīst noteikti savā aizsardzības zonā, tāpēc uzreiz šī bīstamība ir noteikti mazāk. Ļoti interesanti lielvārdējuši aizsardzība. Varam teikt, ka nav visām maiņām šis zīmējums aizsardzības vienāds. Ir, kas varbūt ir maiņas, kas nedaudz vairāk ar vienu cenšās tā izteiktāk priekšējo un ir redzam maiņas, kur nedaudz ar diviem. Ja? Kaut kādās epizodēs. Nu, redzam, šeit gan ir atkal arī atstājis šādu vienu konkrētu šeit labi nolas situāciju. Jaunais Tugāns uzreiz metiens pa vārtiem. Nu, neizdevās viņam metiens, bet arī Agrim Rogainim. Nu, nevisai pārliecinoša situācija. Metiens no distances labi redzams, īsti nevisai spēcīgs, bet nu, ar nepārliecību Agris tiek galā ar šo metienu. Tur jāpaskatās atkārtojumā, iespējams redzēsim pēc mirkļa. Šķiet tāds arī nepatīkams rikošets bija pēc šī te metienas Tukāna, tā kā tā ir interesanta epizode, uz ko atskatīties, bet tagad jau Kārkliņš uz Šmita. Šmitam neizdodas piespēlēt Salmiņam. Raudzīsim, vai Lielvārdu kaut ko tiešām tādu acīm redzam būs mainījusi otrās trešdaļas ievadā. Pagaidām redzam, ka bija tāda laba ofensīva, jo Kaspar pieminēto 90 sekundes logā. Nu, manuprāt, ja arī centīsies kādā momentā, ko mainīt, tad tas varētu būt vēlāk, vairāk uz spēles otro daļu, un ja rezultāts nemainīsies. Šobrīd, es domāju, vienīgais, ko viņi var darīt, ko viņiem varbūt pat vajadzētu darīt, varbūt kaut kādā veidā kļūt vienkārši agresīvākiem. Tas ir tas, ko es redzu, ja gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, vienkārši kļūt nedaudz agresīvākiem un tādā veidā ļaut, teiksim, tā pašiem sajust šo spēles garšu, jo līdz šim, gan šajā sezonā, gan arī iepriekšējās, nu, teikt, esam novērojuši un zinām, ka šī enerģija un šī pašadeva ir viens no lielākajiem lielvārdas ieročiem, ja, un arī šajās izslēgšanas spēlēs ar lielu enerģiju cīņas pāru tieši viņi ir tikuši šeit līdz arēnā. Lauga. Salcevišs atkal uzvar šajā te duelī.
pirmā trešdaļa noslēdzās ar šādu pašu dueli. Tā atkal pirmais bīstamā epizode tieši Gvido Laugas izpildījumā pie lielvārds vārtiem. Šmits tiek pie savu metienu vārtu pārliknes. Atkal konstrukcija pēc Šmita metiena. Līdzīgi kā pirmajos gūtos vārtos, manuprāt, atkal nebija vārtu pārliknes, bet bija tieši šī konstrukcija, kas ir aiz vārtiem. Iespējams, es kļūdos, bet jo pēc tā, kā bumbiņa atlec, viņa tas tā caurula ir daudz mazāku diametru, un līdz ar to viņa ir nedaudz vairāk uz leju, un tā bumbiņa atlec neierastāk nekā, ja tiešām tā trāpa pa vārtu rāmi, nu, vai arī šajā gadījumā kā par pārlikni. Bet interesanti, jā, pieminēt par to, ka minēja Lauga, zaudēja jau kuro reizi duelī Saucevičam, vai Saucevič uzvar Lauga duelī. Man vairāk pārsteidz varbūt tas, ka šādi dueli ir tik daudz, jo Gvido ir viens no Valmieras komandas līderiem, bet jau ne pirmo reizi viņš nonāk labā pozīcijā. Un šeit pat varētu teikt, ir jābrīnās, ka viņš nav realizējis šeit Salmiņam. Nesaprotam piespēli cenšās atrast diagonāli, kaut gan pa līniju pilnīgi viens pats ir Kevins Šmits. Šī piespēle neiziet cauri. Un šeit jau redzējām, ka nu, ar šādu, atļaušos teikt, avantūru jau varēja uzdāvināt pretiniekiem labu vārdu gūšanas momentu. Nedaudz jāsaka, ka veiksmi palīdzēja Salmiņam, ka šo bumiņu bija pārtvēja viens no brāļiem no Zārviem, bet īsti nespēja viņu kārtīgi nokontrolēt, teiksim tā, nofiksēt, lai varētu sakārtoties uz metienu vai mēģināt atrast kādu partneru uz piespēli. Es teiktu, ka Valmiera cenš Kaspar izvilkt lielvārdus aizsargus pat līdz centra laukuma apmalei. Tā kā centra zonā arī šeit bija, manuprāt, jau es otro reizi šādu te niansi ieraugu, un iespējams, ka tā varbūt arī ir kaut kāda tīra taktiska iestrāde, bet nu, to skatīsimies turpmāk, vai vēl šādas epizodes parādās. Un tieši šeit laukuma centrā pie apmales apspēlējot šo te otro aizsargu arī rodas šīs situācijas 2-1, kuras jau jāsaka vairākas ir bijušas, kā tu pieminēji Valmieras komandas izpildījumā. Jā, šajā epizodē varbūt bija vairāk šī situācija, kad aizsargs kaut kur noticēja pārāk sev, varētu teikt, ka pat uzleca virsū un diezgan viegli viņam apsita šo bumbiņu garām, pēc tam viegli izgriezās. Bet pirmajā trešdaļā atminies bija tās epizodes, kur vienkārši ar parastām vertikālām piespēlēm, ja, uz priekšu, teiksim tā, pat bez cīņas kaut kādas vai kontakta vai vienkārši kaut kādas lielas pretestības, ja tā varētu teikt, nonāca pozīcijās. Nu, redzam, otrajā trešdaļā tas gan ir izkausts, vairs tādas epizodes Valmierai tik viegli nerodās, bet tāpat nonāk labās metienu pozīcijās. Šeit pārkāpums, iespēja kādu standarta situāciju. Jāpiemina atkal tālu no vārtiem, bet ja kura standarta situācija, ja viņa ir labi sagatavota, ja viņa veiksmīgi iziet cauri, tā ir laba iespēja gūt vārtus. Mihailovskis no distances. Nu, šeit bija atkal varbūt tas, ko pirms tam prasīja gan Blumfields, ka prasījās kāds spēlētājs vārtu priekšā, uzreiz uz otriem vārtiem bīstams moments. Nesanāk Mihailovskim tālu piespēles, tur partneri īsti neredzēja šo te aso piespēli. Izdodas lielvārdai tikt atpakaļ pie bumbiņas. Spēja Valmiera atbildēt pēc šīs te lielvārdas ofensīvas ar labu pretuzbrukumu. Tas iespējams arī varbūt nedaudz tomēr kaut kādā veidā ierobežo lielvārdu, kad viņi saprot Valmieras arī šīs te kvalitātes ātrijos pretuzbrukumos. Atkal šeit iespēja vienatnē Lauga. Arī šoreiz nesanāk. Nu jau trīs epizodes šādi. Jā, tajā momentā, kad šī piespēle sekojas Kevins Šmits, un es redzēju, ka pa šo tālo, ja brīvo malu, Gvido jau sāk kustību, un Kevins saņems labi bumbiņu, bija jau nojaut, ka būs šī piespēle un būs šis izgājums, un es jau paspēju tiešām nodomāt, vai nu jau trešo reizi, un nu, vai Gvido būs tas, kurš trīs reizes no šādas epizodes, no šādas pozīcijas negūs vārdus. Jā, ir tā pozīcija laba, protams, arī no viņas jāgūst. No mums šeit, no mūsu pozīcijām, tas izstāsta daudz vienkāršāk nekā patiesībā tas ir, bet nu, tādam komandas uzbrukuma līderim, tādam snaiperim, jau trīs labas epizodes pirmajās spēlētās 30 minūtēs, nu, viņš vēl, es gan ieteiktu nespēlēties lielvārdiešiem ar to, lai, kad Gvido nevar būt vārds un daudz viņiem ļaut nonākt šādās epizodēs. Šeit redzam Semjonovam labu epizodu, viņš nepacīs Nazārovs. Šeit iztījās pēc noteikuma pārkāpuma, bet tiesneši nefiksēja. Viens no brāļiem, tas Maikls Nazārovs, bija labi nospēlēja laukuma vidusdaļā. Arī Semjonovam mirkli atpakaļ labs moments un nedaudz garām vārtiem met. Valmieras leģionārs. Broks. Jāmaina sastāvs. Valmierai spēlēs atpakaļ aizsardzībā. Eglīts pieturēs bumbu. Nu, prieks redzēt laukumā nedaudz tādu
epizodēm bagātāku floorballu. Lai arī komandas tomēr cenš spēlēt pragmatiski, tomēr redzam, ka arī no šīs zonas pāris piespēlēm ātri vien var radīt bīstamu situāciju pie pretnieku komandas vārtiem. Nu šeit epizode nav vārtu gūmas. Pieprasīs. Manuprāt, tas nevis pieprasīs skatīties atkārtojumu, bet vienkārši saucamais reklāmas pārtraukums, kas ir pustrešdaļā. Jā, bet es gan redzēju, ka Ingus Laiviņš kaut kur vērsās pie viena no spēles soģiem, bet Mārtiņš Grosis uzreiz parādīja, ka nē, ka viņi neskatīsies. Bet viņiem ir iespēja pieprasīt. Trenerim ir šādas iespējas. Vai tiešām ir iespēja trenerim pieprasīt, vai vienkārši tiešiem pašiem izvēlēties iet skatīties? Tie treneri drīkst pieprasīt. Šeit redzam šis Mihail Lovs, kamētiens no distances bumi, ir kā divas reizes spēja atstēties pret zemi. Nu, šeit šī ir pēdējā Šmitas iespēle. Valga. Atkal jāsaka, nesenāk īsti metiens nevar apstrādāt bumbi. Aizsardzībā labi, tomēr paspēja iepriekšējā epizodē Blumfelds, ja nemaldos, paspēja nedaudz iztraucēt un tik daudz ar to mazo iztraucēšanu pietika laika vidū, tomēr nespēja būt vārdu. Protams, kā jau minēju, tās situācijas iztās ātrumā daudz vienkāršākas, bet ir jau tas pretinieks, tas viens uz viens pret viens jau arī vārdsargs vēl jāspēlē, bet tā pašā laikā tas ir jādara ātri, jo tev no aizmugures pretinieki seko klāt. Redzam, kāds Savina fans, Armanda Savina fans. Jā, Armands jāpiezīmē ir, nu, kaut kādā ziņā var teikt, ka nāk no floorball dinastijas viņa brālēni. Jā. Arts noteikti pazīstamāks no viņiem, un Alvis arī ir vairākus gadus spēlējuši Latvijas virslīgā. Arts ir bijis Latvijas izlases spēlētājs, un tagad Alvis tad ir pārņēmis tā, Savina dinastijas šo pārstāvēšanu ne tikai Latvijas čempionātā, bet arī ir viens no Latvijas izlases spēlētājiem. Mihail Lovs ļoti agresīvi, ļoti augsti centās tā, teiksim, tā tajā brīdī, kad Valmier ir kontrolē bumiņu savā zonā, līdz šim lielvārds aizsargi vēl spēlētāji, kas spēlē aizsardzībā, respektīvi šī momentā tas bija uzbrucējis, vēl nebija centušies. Uzprasingot šeit labi, ja tur Tūtiņš nospēlē aizsardzībā. Ar tādu enerģiju lielāku noteikti minējām, jau runājām par to, šo cīņas par šo enerģiju. Nu, otrajā trešdaļā ir redzama viņa lielāka, nekā tas noteikti bija. Nekā tas bija spēles pirmajā trešdaļā. Un kurš gacīts! Blomfelds Niks! Komandas uzbrukuma līderis šajās izliekšanas spēlēs. Minēja, ka nekautrējās mēs to distanci šodien viņš. Pirmās reizes nebija veiksmīgs. Aizrādīja komandas biedriem par to, ka jābūt kādam priekšā vārtsargam tā saucamā maska. Kur ir maska? Un tagad bija vārts priekšā. Labs mētiens no distances un nekādu cerību agrim rogainim. Un varam teikt, kad ir palikt nospēlēta pusspēle. Palikuši vēl šīs 30 minūtes. Viss sākās atkal no jauna rezultāts. 2-2 izdevās divu vārtu. Pārsvaru likvidēt. Ļoti labi caur aizsaga izmet. Un, nebija maskas, es atvainojos, nebija paklausījuši komandas biedru, bet jā, nedaudz savam vārtsargam šoreiz patraucēja tieši paši Valmieras spēlētāji. Jā, redzam, caur Pāvēlu Simjonovu izmet un turpat ir iespēja. Arī palots vēl priekšā. Jā, tur bija grūti un ļoti precīzs metiens arī sanāk. Ja? Nu, nebija rikošeta tad tālajā vārdu devītniekā. Nu, vārtsargam praktiski neņemam šāds metiens. No spēlētāja numur 33, Oskar Tūtāk piespēlis. Otrās vārds komandai Lielvārds. Valmieriešiem jau moments. Salcevišķi viegli tiek galā. Nedaudz apelē Lielvārdieši, kad ir izdarīts sitiens vārtsargam. Tad šķiet tur viss noteikuma robežās. No Zārausa Kusiņam. Aivis gaisā spēja divreiz piedribelēt bumiņu. Jā, nu. Redzam, cik tehniski apveltīts ir, cik ātri viņš spēja noorientēties šaurā telpā, cik labi pārvalda savu ķermeni, spēja apgriezties ap savu asi vienā pieskārienā, varbūt nenoliek sev bumiņu veiksmīgi. Redzam, starp diviem uzreiz pretspēlētājiem spēj sev tālāk viņu vēlreiz pasūst. Šoreiz varbūt nedaudz šīs rūmes pietrūkst un netiek īsti galām, garām aizsargam, jo tur jau pretī vārtsargs, bet redzam, cik šaurā telpā, cik veikli gan ar rokām darbojās, gan ar kājām un kā pats izkārto no visai, teiksim, sarežģītām situācijām sev ļoti labas pozīcijas. Nu, tā ir meistarība un tā ir, manuprāt, lieta, ko ne katram ir lemts iemācīties vai kas katram ir dots. Ja? Un tajā momentā, ja tu šo spēji noslīpē tā, kā to ir darījis līdz šim Aivis Kusiņš, nu, tad tu esi lielisks spēlētājs. Un tāds Aivis arī ir.
Jēgers. Savinam, Savins. Jā, spēlē ārā partnerim. Tāls metiens atkal uz vārtu priekš, te pat divi lielvārdieši. Vārtu priekšā Rogains gan ir ļoti acīgs un šo te metienu izdarīšanas brīdi redz, nokontrolē bumbiņu un tā būs Valmieriešiem. Bet Jacis arī ne ar pirmo uzreiz Agrim izdevās nokontrolēt šo bumbiņu acitam, viņš viņu vārtu priekšā, bet sev ērtā tūmā, ļoti tūs sev, līdz ar to pretinieki nespēja būt pirmie pie tās un viņš pats spēja to savākt. Acitot, nezinu, 20-30 cm tālāk, vai viņš pats sev varētu tādā veidā jau būt radījis nepatikšanas. Jā, nepieminējām, ka ja pirmajos vārtos ļoti slavējām šo Oskaru Tūtānu piespēli, tad arī otrajā vārta gūmā, nu, šoreiz varbūt ar netik filigrānu piespēli, jo pats centās izdarīt metienu, šeit tieši vēlreiz Tūtāna metiens, izdarīt metienu, kurš tika bloķēts, bet tā kā viņš pēdējais bija aizkāršo bumiņu, tad viņam arī šī piespēli Tara Tūtiņas, viņam neizdodās metiens, vēlreiz šeit būs ar augstu. Es nespratu, kur tagad... Lielvārdē paliks bumbiņa. Un jā, iepriekšējās reizes minēja, ka varbūt šī vārtu šī standarta situācija pozīcijas nav tik labas, nu, jo viņas ir ļoti tālas un līdz ar to nav tik bīstams. Tā redzam, šajā epizodē jau ir pavisam tuvāk vārtiem. Jā, varbūt nedaudz leņķī, bet Nazārovs neizdodās ielikt... Mēklam kārtīgi bumiņu lāpsņā, lai varētu izdarīt šo metienu. No Stukāns bija palicis vispār savā gan rīz laukuma centrā, ja ne savu gūšu savā aizsardzības zonā. Tā kā šī standarta situācija, es teiktu, palika tādu īsti neizmantot. Likās kaut kur, ka nesapratās līdz galam visi pieci spēlētāji. Un kā jau minēja, lai viņas būtu perfektas un izdevušās, ir jābūt labi izdomātām un visiem pieciem diezgan labi jānospēlē. Un arī, protams, kaut kādu veiksmes palīdzību vajag arī nedaudz. Jācer, ka pretinieks kaut kur kļūdīsies vai pretinieks domās citādāk kā Armands Savins. Labā pozīcija Armands netrāp arī ar pirmo centās. Reiz vienā pieskarienā saņēma šo bumbiņu, ieskrienot pozīcijā, īsti neapstājās. Pats necentās arī bumbiņu nokontrolēt, līdz ar to nu, ir sarežģīti un grūti tehniski īsti šādi bumbiņi. Bet arī, ja tu tādu spēj izsist, arī vārtsargam ir grūtāk noreģēt, jo arī viņam šis reakcijas laiks ir bijis īsāks. Otrās trešdaļas, otrā puse. Es teiktu, spēle ne tikai izlīdzinājusies arī uz tablo. Domāju, Lielvārda pašlaik ir dažs procents, bet ātrāka, labāka, agresīvāka laukumā. Nu, neteiksim, ka varbūt momenti ir vairāk, bet noteikti tā ir cita Lielvārda, kā redzējām pirmās trešdaļas ievadā. Jā, noteikti lielu lomu nospēlējušie gūtie vārti 30 sekundes pirms pirmās trešdaļas beigām. Tā saucamie vārti uz ģērtuvēm. Nospēlēja uz abām komandām, nu uz vienu tas pacēla, teiksim tā gaisa šeit. Kā nospēlē Sandis Jēgers? Viņš bija nu metru pusotru aiz Salmiņa. Viņš saprata, kur tiks dota piespēle, nedaudz varbūt nesapratās ar partneriem, bet spēja 5 metros noķert, apdzīt, pielikt priekšā korpusu, tādā veidā par viņu tika pārkāpti noteikumi un viņš panāca to, ka bumbiņi ir viņa komandai no atļaušos teikt diezgan grūtas, varbūt pat bezcerīgas situācijas, kur savā starpā līdz galam spēlētāji nespratām. Un šis ir tas cīņas pars un tas raksturs, ko es minēju par Lielvārdu. Nekurš katrs spēlētājs pat aizdomātos, ka viņam ir jāielien tur iekšā, lai varētu kaut kur panākt to, lai pret viņu tiek pārkāpt noteikumi. Nešķiro šīs epizodes. Lielvārdu cīnās katrā epizodē pat varbūt pat neticamās situācijās, kā jau Kaspar pieminēja. Tas rezumēs. Domāju, tas arī viņus dzenus priekš papildus. Tas ir tas, kas arī palīdzējis ir šajā play-off sērijās iepriekš kā ceturtdaļfinālos, tā pusfinālos. Un viņi šķiet spēja arī ģenerēt papildus spēku un papildus jaudu, tieši vadoties no šīm te iepriekšējām pozitīvajām epizodēm. Ja viņiem nav problēmas vienam uz otru, teiksim tā, sarāties kaut kur sadusmoties un pēc... Nezinu, sekundēm jau 30 uzsis pa plecu un uzslavēt, ja? Un tas ir tas sportiskais sniknums, kas viņam šeit arī atkal kārtējas metiens no distances. Redzam, nu, laikam nav jābūt lieliem ekspertiem, lai saprastu, ka nu, tāds laikam ir šis uzstādījums. Un līdzīgs uzstādījums jau ir bijis šo visas izslēgšanas spēles. Necenšās daudz skaisti, varbūt kaut ko kombinēt. Nonāk labās pozīcijās, atrod šo metienu pozīciju komandai ļoti daudz spēlētāju, kas ir ar labu aptautīt metienu šo velkošo no distances.
kāds vārtu priekšā labi pacīnās, ir gatavs uz atlikošo šo bumbiņu un tādā veidā tad arī lielvārdu spēlē. Ja? Un tas viņiem nesaudis, un kā jau mēs zinām, sportā tomēr galu galā pats svarīgākais tomēr ir šis rezultāts un šis iznākums. Un ja tu to spēji panākt tādā veidā, nu, tad tu esi uzvarētājs. Jā, un tas ir tas, ko no lielvārdas komandas neredzējām pirmajā trešdaļā, jo Kaspar pieminēja par šo te tālo Blumfelda raidījumu, kad vārds priekšā nebija neviena lielvārdieša. Tad tagad ir neviena viens, pat divi dažreiz dažās epizodēs, un arī metieni ir daudz vairāk, tā kā akcents tiek likts uz šiem te tāliem metieniem un spēli par atlākušo bumbu vārdu priekšā. Nu, jādzis, kad arī Bumiņas kontrole pirmajā trešdaļā bija diezgan niecīga lielvārdē, tad otrajā līdz ar to, ja tu biežā kontrolē Bumiņu, nu, diezgan laikam loģiski, ka tu vairāk varēsi mēs pa vārtiem. To spēli viņi ir neizlīdzinājuši tikai uz rezultātu tablo, bet arī noteikti laukumā, jo šīs pirmās minūtes, nu, 15 varētu teikt, nu, diezgan tādi kūtri iztajās plāvi, varbūt pat piesardzīgi būtu precīzākais vārds. Tad tagad Raivi ir tā komanda, kuru es redzēju visu šīs izslēgšanas spēles. Un, ja. Tā kā Valmierai bija daudz iespējas šo 2-0 pārvērst pat savu nu, 4-0, 4-1 varbūt pozīciju un iespējams neatļaut lielvārdiešiem sajust un pacelties kaut kādā veidā atkal savā šajā enerģijas līmenī. Nu, Valmierieši to neizmantoja un lielvārdē tikai to vien vajadzēja. Viņi savus iespējas, savus momentus izmantoja. Tā labs pretuzikums Samjonovs. Nu, neizšķirās pa metienu, arī nesanāk piespēlu no aizvārts, labi spēlē. Aizsardzībā lielvārdu. Šis ir diezgan tipiskas epizodes Pavlam Semjonovam. Viņam patīk ļoti bieži no aizvārds iespēlēt tieši vārdu priekšā. Lielāko tieši šādas īsas piespēles. Arī tagad viņš neizvēlējās ātrāk dot piespēlu, varbūt kādu garāku, bet pats devās aizvārtē un no tās pozīcijas centās atrast kādu savu partneri. Nu, bet arī lielvārdieši to ļoti labi apzinās un bija gatavi šādam pavērstienam. Semjonovs, kā jau liels meistars, gribēja izspēlēt ar augstāku efektivitātes procentu šo te epizodu, bet beigās nesanāca. Viņko. Tūtāns atgūst bumbiņu. Ar Tūtiņs. Viņa metiens bloķēts Šmits. Atkal bumbiņas. Bīstams Tūtāna metiens gar pašu vārdu stabu. Nu, it kā redzējām kāju Agris Rogainis izšāva, bet neesmu pārliecināts, vai pietiekam laikā tas būtu noticis, ja bumbiņu lidot vārtos. Likās, ka šeit ļoti labi sācuviši darbojas vārtos. Nu, arī ļoti bīstams metiens. Rības metiens, jā. Virs kājas augstumā, tur 30 cm augstumā no zemes. Tā ir tādi tālajā indītē, kā Vācergs saka, tad ir praktiski neņemam šie te metieni. Šeit Salcvičam izdodas aizsniegties. Mihailovskim jau trešais metiens, manuprāt, 30 sekundžu laikā. Tāds sajūta, ja metienu skaits ir tik daudz, ka it kā nebūtu laika un ir jāglābi ātri, kad ir lielos mīnusos, esam un ātri jāglābi. Tā uzņemtais kurš pašreiz ir ļoti agresīvs un ļoti mērķiecīgs. Redzam šeit arī Blumfelda metiens pa vārtiem, arī garām vārtiem. Nu, nedaudz varbūt pieklibušie pretstāti, kas man patīk un ir ļoti pozitīvi. Metieni visi ir pa leju. Līdz ar to tajā brīdī, ja viņus aizmet garām, viņi paliek laukumā, bumiņi paliek laukumā. Ja tu met pāri, tad automāts sadod bumiņu pretiniekam, nu, respektīvi šajā situācijā valmieriešiem. Jā, šie metieni ir garām, bet viņi visi paliek laukumā, pēc viņiem uzreiz tiek izspēlēts uz vēl vienu metienu. Es domāju, ka arī tas ir diezgan atstrādāts un pie tā ir runāts, darīts, lai būtu tā, ka ja gadījumā netrāpam bumiņu vārtos, tad vismaz atstājam bumiņu spēlē. Kusiņš labi spēlē savā aizvārtē, atņem bumiņu Eglītim. Tukāns. Ātra mājiņa lielvārdei. Paspējas nomainīties arī valmierieši. Vēl viens metiens. Redzam, Nazāro metienu bloķē Liepiņš. Pirmais pie bloķētā metiena Jēgers. Viņam gan metiens neizdod, arī tiek patiesībā bloķēts. Bet arī pat pēc bloķētiem metieniem lielvārdieši ir gatavi ne tikai vārdu priekšā, bet arī būt pie tā spēlētāja, kurš spēja nobloķēt, lai varētu izrīt vēl vienu metienu. Varbūt daudz sanāk slavēt tagad pēdējās minūtes lielvārdus florbolistus. Bet viņi ir pamainījuši spēli tā, kad ir teiksim, tā iemesls un pamats to darīt. Nu, pirmajā trešdaļā īsti to tik ļoti nevarēja atrast. Līdz ar to tad arī varbūt mazāk sanāca. Jā, nu neteiksim kardināli pretējas trešdaļas, bet nu, tuvu tam nu, te labs moments lieliski izspēlēts. Kevin Schmidt izpildījumā uz Salmiņu, kurš netrāpa, nu es teiktu, pat pustukšos vārtos. Jo Salcevičs gaidīja Kevina Schmidta metienu jau, kurš arī varēja mest, bija no labas pozīcijas gana. Laba distance bija arī metienam, tad izšķīrās par piespēli.
viens no retajiem Valmieras uzbrukumiem otrās trešdaļas otrajā pusē. Nu, tagad atkal jāstrādā Valmieriešiem aizsardzībā. Jēgers divciņā pret Salmiņu. Skatīsimies, kurš tad būs pārkāpis noteikums, lai varētu saprast, kurš ir varbūt uzvarējis šo divciņu. Zem Sandis ir ļoti augsta enerģija un kaut kur varbūt pat nedaudz viņam kūp galva. Viņš ir iekšā, viņš velk savu komandu kā komandas kapteins. Šeit arī nedaudz spēles tiesnes Mārtiņš Gross liek nedaudz nomierināties Sandim, kad jā, tu vari varbūt būt karstsirdīgs un emocionāls, bet arī tam ir jābūt savās robežās. Jā, nu šobrīd lielā tiešām spēlē to floorball, ko mēs redzējām. Kā ceturtdaļa finālā pret Cēsu Lekringu, tā arī pret Ubroku pusfinālā. Tieši ar šādu spēli viņiem arī izdevās pārvarēt šīs te play-off izspēļu kārtas. Lūtāns kļūda laukuma centrā. Nu, tur divi valmierieši bija atņēmi bumbiņu, tikpat ātri lielvārdu to atgūst. Lai gan tarat tūtinam pret diviem valmieriešiem jau jācīnās. Un ir arī sajūta, ka šī otrā trešdaļa paskrēja daudz ātrāk nekā pirmā trešdaļa. Spēle ir ātrāka, notikumi vairāk, labi vārdu gumi gan patiesībā ir mazāk nekā tas bija pirmajā trešdaļā, bet spēles tēms ir cēlies, mērtiecība ir daudz lielāk, asums ir pavisam cits un arī ar katru minūti tuvojoties spēles beigām arī, teiksim tā, intriga paliek arvien lielāk šeit, ka viņš līdz centās apest, neizdodās pēc tam kārtiņu metienu, labi aizsardzībā nospēlē Didis Nem šeit izties, kad abas komandas nedaudz iepauzēja, nespratu, vai tur ir pārkāpums vai nav. Troknis arī ir pietiekami liels. Ikdienišs tomēr spēlētāji nespēlē tādā, teiksim tā, troksnī nespēlē arēnā, līdz ar to kaut kur kādu svilpu arī izdodās palaist viņiem garām un kaut kur situācijās, kur šķiet, ka varbūt vajadzētu būt bijuši noteikumi pārkāpumi patiesībā tā. Tas nav fiksēts. Nu, un trešās trešdaļas kontekstā, Kaspar, būtu interesanti arī paskatīties, kā izskatīsies Valmiera, kura šobrīd divas trešdaļas nospēlēs divās maiņās, jo projām neesam redzējuši laukumā viņu trešo virknējumu. Savukārt lielvārdei trīs pilni uzbrukumu trīnieki un divi aizsargu pāri, vai arī šis te fiziskais aspekts trešajā trešdaļā valmieriešiem. Nu, spēs radīt kādas problēmas, jo nu, divās maiņās spēlēt nav gluži tas pats, kā to darīt trijās, īpaši otrās trešdaļas kontekstā, kad spēle kļuva ātrāk no lielvārdas puses un valmierieši daudz vairāk dabūjuši strādāt aizsardzībā. Nu, bet vairs jau daudz nav palicis. Viena trešdaļa tikai vēl jānospēlē. Es domāju, ka valmierieši neko nemainīs un, ja godīgi, ka tas ļoti viņiem arī neko neietekmēs. Ja viņi ir jau pieraduši visu šīs izlaišanas spēles lielākoties spēlēt divos pilnos virknējumos, nu, lielvārdieši to dara, teiksim, tā divar pusi, jā, tad kaut ko pēkšņi darīt citādāk un kardināli mainīt uz finālu iespējams nebūtu tas pareizākais. Un, manuprāt, tāpēc arī lielvārdieši pieturās pie sava un valmierieši pieturās pie sava. Jā, nu, es domāju, izmaiņa noteikti nebūs, bet jautājums, vai šī te fiziskā sagatavotība kaut kādu iespēju atstās ar šo te trešo trešdaļu. Lūk, arī šis te viens no daudziem momentiem atkārtojumā. Nu, un tagad dodam vārdu mūsu kolēģim uz Express interviju. Pēc otrā perioda uz sarunās maicinājis lielvārdes komandas floorbolists Nika Blumfeld. Nika, pastāsti par saviem gūtajiem vārdiem, izlīdzinājāt rezultātu. Neko, pēc pirmā perioda paņēmām mazu pauzīti, ielpojam svaigu gaisu, nomierinājāmies un iznācām kā cita komanda. Uz trešo periodu jāaiziet tāpat, bet vēl vairāk. Nu, raksturs var teikt parādīt to otro periodu, cīnījāties kauls kaulā. Tā ir, viens otru atbalstam. Pirmais periods varbūt nebija tāds, kā gribējām, bet Džeki cīnās un viss būs labi. Jāstrādā. Un kas ir tās lietas, pie kurām jāstrādā, lai būtu uzvars šodien? Galvenais ir aizsardzība, pēc tam viss būs labi. Es tā uzskatu. Labi, paldies. Tas bija Niks Blumfelds, bet tagad dziesmu deju svētku noskaņojumā Prūšu zeme. Deja, es izjāju Prūšu zemi!
Arēna Rīga parketu rībināja Jelgavas valsts pilsētas iestādes kultūra daudzdai ansambles Lielupē. Mākslinieciskā vadītāja elitās. Nu ko, gurni un sirdis ir iekustināti, iesildīts, bet tagad Arti Raitum esmu aicinājis uz sarunu tavs komandas galveno treneri. Arti, pastās, kāds kopumā tev mačs šķiet? Nu rezultāts 2-2, tāda kārtīga raksturcīņa. Jā, spēle interesanta, varbūt negaidīt, varbūt gaidīju Valmieras tā kā lielāku pārsvaru. Bet šodien floorball svētkos, es domāju, kad visas spēles nav pievīlušas, visas ir līdzīgas un ir skatāms, jā. Man kā skatītājiem ir interesanti. Pastāst, kāpēc tavs komandas šeit nav, diemžēl, izlaišanas spēlē šo zonu netikāt? Jā, Ulbruka vainīgi. Ulbruka ņēma un mūs vinēja līdz četrām uzvarām, bet jā, tāds ir sports un strādāsim, lai nākamgad būtu atpakaļ šeit. Kā ir būt trenerim un spēlētājiem vienā lomā? Tāpēc es cenšos pieslēgties dažādām izlasēm. Lielajai izlasē kā spēlētājs, junior izlasē kā treneris. Un tad ir forši, ka tu kā spēlētājs vari nedomāt neko, tikai klausīt, ko treneri izdomājuši un dot virsū. Vai arī kā treneris no malas paskatīties un saprast, tik daudz ko var no malas redzēt un tik daudz ko var pamainīt. Ir interesanti, bet tāds ir floorballs un tas sports man patīk. Jā, tā kā... Par tieši šo jauniešu izlases posmu bija U17 izlases galvenais treneris, tagad U19. Kā ir tā pārslēgšanās vispār no viena vecuma uz otru tev kā trenerim? U17 bija tāds kā projektiņš, ko mēs ar domu pēc diviem gadiem, lai jau viņi jau ir apružājušies tādā izlašu līmenī. Iesākums bija labs, diemžēl. Nesanāca tāds super labs turpinājums un tagad tie pēdējie paredzētās nometnes sanāca atcelt. Bet jo tagad lielākais fokus ir uz U19 izlasi, kuru katru brīdi ir brauciens uz Dāniju uz pasaules čempionātu. Tā kā liela atšķirība jau nav. Tas darbs ir tāds pats gan ar U17, gan ar U19. Strādāt ar jaunajiem Latvijas talantiem ir tiešām patīkami. Jā. Mēs redzam lielās izlases panākumus, bet varbūt paver priekšā, kādi ir potenciālie talanti jauniešu izlasēs. Starp citu, prieks redzēt šajās spēlēs šodien gan par trešo vietu, gan šobrīd finālā. Pavērot ne tikai lielās izlases kandidātus, bet arī junior izlases kandidātus. Un šeit ir arī pat U17 izlases spēlētāji, kas liecina par to, ka tas floorballs ir jauns kā tāds, bet tas liecina arī par to, ka mums ir lieliski iespēja junior izlasēm.
jau būt tajā lielajā florbolā, apružāties tajā vīriešu sportā, un kas sniedz arī, es domāju, labs rezultāts arī junior čempionātos. Vakardien pirmo spēli Sumijas čempionāta finālā aizvadīja arī divas latviešu pārstāvētās komandas latvietis pret latvieti. Tu pats arī esi spēlējis Somijā, pastāsti, kā tev izskatījās vakardienas mačs? Vakardienas mačs bija lielis, bet man esot Somijā 4 gadus likās, ka kāds latvietis izcīnīs zelta medaļu tuvākā laikā, bija tāds tā kā neiedomājams sapnis, jo tas bija nu, tiešām tāds tā kā kosmos, lai kaut ko tādu sasniegt. Tā kā cepurnost Moricam, cepurnost Pēterim tas, ko viņi dara, un nevis tikai tā ķeksīšu pēc, es esmu F-līgas finālā, bet viņi reāli ir komandas līderi. Ja? Un ir gan Morics Nokijāņos, gan Pēters, kas vispār ir viens no rezultatīvākajiem play-off spēlētājiem visā līgā. Tā kā, prieks bija vakardienas spēle skatīties un redzēt to dinamiku, to ātrumu, to vēlmi uzvarēt un tādas nianses apskatīties. Tiešām sveiciens abiem diviem. Es ticu, ka viņi abi divi skatās tā kā baigie malači. Jā. Latvijas floorballs tomēr iet Somijas virzienā arī tagad Somu jauns speciālis uz 4 gadiem. Kā tu redzi, tas ir tas pareizais virziens, kur jāvirzās ir Latvijai? Man esot Somijā, es gribu teikt, ka, lai arī liekās tie Somi ir skandināviski, bet gribētu teikt, viņi ir ļoti līdzīgi mums. Un viņiem floorballs ir viens no top sportveidiem, speciālisti ir daudz un dažādi. Un es domāju, šobrīd mūsu izlases galvenais treneris, tas vēl neesot nevienai treniņu nometnei to darbu, ko viņš ir izdarījis individuāli sarunas ar spēlētājiem. Man pašam izdevās ar viņu paskatīties pusfināla sērijas spēles klātienē un runāt par floorbolu. Man bija sajūta, ka viņš zina vairāk par Latvijas floorbolistiem nekā es dažbrīd, jo tajā īsā laikā, ko viņš ir izanalīzējis, izpētījis, devis tādu motivāciju čaļiem, kas kādreiz pat man neiedomājam, ka viņi būtu tuvu izlasē. Viņi jau ir bijuši. Mums tāda draudzības spēle bija ar U19 izlasi, viņi jau kāds jau ir paspējis apružāties tur. Es domāju, tā ir lieliski iespēja visiem Latvijas floorbolistiem, visos floorbola klubos parādīt sevi no jauna. Tā kā super, super. Es domāju, ejam pareizā virzienā tieši izlases treneru sakarā. Jā. Kā personīgām ambīcijām turpinās spēlēt un trenēt vai pāries tikai trenera arodā? Pēdējā laikā man šis jautājums tiek daudz uzdodas, bet man tas sportveids patīk. Es jūtu, kad es varu skriet, pašam ļoti gribas skriet, kamēr ir tā sajūta, ka tu kaut ko tajā laukumā var izdarīt. Un ja tevi vēl novērtē un ja tikšu aicināts uz izlasēm, es palīdzēšu vienmēr. Es nesaprotu tos, kas var tā vienkārši tā, es beidzu. Es nezinu, es esmu tajā sportā līdz ausīm, ko dažreiz sieva pārmet par to, ka bišķiņ pa daudz, ka es ēdu no floorbola, bet man patīk, daru visu, ko vien varu, lai izlasē būtu labs rezultāts. Pēdējais jautājums par šī vakara rezultātu. Kā tev šķiet? Kas te pacels kausu? Kāda no komandām noteikti pacels? Es gribu, lai tā intriga būtu līdz pēdējiem, lai ir pagarinājums, iespējams, varbūt soda metieni. Prognozēt netaisos, kas uzvarēs, bet lai labs floorbols, lai skatāms, lai ir interesanti skatītājiem, un, jo šobrīd ir tiešām labs floorbols. Jā. Paldies Artim Raitumam par sarunu. Tūlīt pat mūs sagaida aizraujošs trešais periods.
Esam atpakaļ uz trešo trešdaļu LV Floorball Leagues lielajā superfinālā starp EBK Valmieru un Lielvārdu Fatpipe. Neizšķirts 2-2 pēc nospēlētām 40 minūtēm. Un arī jāsaka pēc spēles atbilstošs rezultāts. Pirmā trešdaļa ar Valmieras komandas nelielu pārsvaru, tad otrajā trešdaļā Lielvārde tomēr ielika nākamajā ātrumā un palielināja apgrieziens, tas deva arī rezultātu bumbas kontrolē. Teiktu kaut kur procentuāli 70-30 bumbiņas kontrolē par labu Lielvārdei otrajā trešdaļā. Tas deva arī daudz vairāk moments pie Valmieras vārtiem. Daudz vairāk tika apdraudēts tieši agri rogaiņu cietoksnis, taču vairāk par vieniem vārtiem Lielvārdei otrajā trešdaļā neizdevās gūt. Nu, pirmais jautājums, kas man nāk prātā, vai šodien arēnā jau būs trešais pagrinājums? Vai mums pietiks vēl ar šīm 20 minūtēm, lai noskaidrotu Latvijas čempionu? Nu, skatoties līdz šim spēlim, nekāds pārsteigums nebūtu, ja mēs dotos pagrinājumā un pat vēl varbūt tālāk pēc tos metienos. Bet līdz tam vēl 20 minūtes. Ja pirmajā trešdaļā likās varbūt, kad šis Lielvārds pārsvars un viņu metienu skaits ir lielāks un bija vienā 7-7, tad tagad pēc otrās trešdaļas sajūta, ka noteikti metienu skaits ir daudz lielāks Lielvārdē, ka viņi izdarījuši vairāk metienu. Bet vārtu rāmī joprojām ir ļoti līdzīgi. Ja pirmajā bija trešdaļā 7-7, tad otrajā trešdaļā 8 metieni Lielvārdei un 7 metieni Valmierai. Tā kā praktiski tas pats, bet kā jau minēju pirms tam, daudz metieni, kas lido garām vai tie bloķēti un tie neiečoja statistikā. Tajā brīdī uzreiz ir tā sajūta, ka tāds apmāns neliels, jo mēs redzam, cik daudz metu Lielvārdu pa vārtiem, bet vārtu rāmī vai vārtos viņi dabūna tik pats, cik Valmieru praktiski, nu par vienu metienu vairāk. Raudīsim, vai būs kāds izmaiņas sastāvos, pagaidām neizskatās, vismaz pirmie piecinieki ir tie paši, kas ierast. Nu, es būtu ļoti pārsteigts, ja tagad saktos kaut kāds liels izmaiņas. Nu, vienīgi ir variants piespiedu variantā, ja kāds ir traumējies vai noraidās vai kas tam līdzīgs. Bet tā vienkārši kaut ko mainīt uz spēles trešo trešdaļu, kad ir... Teiksim, tā viss izslēgšanas spēles aizdīt šādi. Pirmās divas trešdaļas rezultāts ir vienāds. Nu, tā būtu, manuprāt, liela avantūra no trenera puses. Ja viņi ietu cauri, tad, protams, mēs par to viņu varētu uzslavēt. Bet nu, uz doto brīdi nedomāju, ka kaut kas mainīsies. Domāju, ka vismaz pirmās 10 minūtes, ja nebūs izmaiņas uz rezultātu tablo, tad Valmiera aizvadīs savās divās maiņās, Lielvārds savos trīs uzbrukuma trīniekos un divos aizsargpāros. Tā ir mana prognoze uz pirmajām desmitietā, var teikt, minūtēm. Pēc tam jau jāskatās, kā spēle, kāds būs spēles ritējums, kāds būs spēles rezultāts. Nu, tas noteikti ir primārais, par ko skatīsies, jā, abu komandu treneri. Jā, nu šī te momenta realizācija, ticam, kad kā vienai tā otrai komandai šie te momenti būs. Jautājums, vai izdosies tos realizēt ar labāku procentu, kā līdz šim, jo Valmierai atminies pirmajā trešdaļā ļoti daudz šie te nerealizētie izgājieni. Vienatnē pret vārtsargu, divatā pret vienu aizsargu. Netika neviens no šādiem momentiem realizēts, nu arī Lielvārdē bija pāris iespējas. Nu, Lielvārdē noteikti nebija tik daudz un labu momentu, kā tas bija Valmierai. Ne tikai pirmajā trešdaļā, arī otrajā. Šodien daudz jāpiemin un Gvido Laukuram bija šie momenti. Jā, protams, kā jau atsaucāmies pirms tam, nav tik viegli, kā varbūt no malas izskatās. Patiesībā tās situācijas sarežģītākas. Pretinieks elpo pakausī, viņš cenšas traucēt izdarīt metienu. Bet, nu, epizodes tādas un šīs situācijas noteikti ir vairāk bijušas valmieriešiem. Tad redzam, nu, šī realizācija kaut kur varam teikt, kad ir pievīlus. Kas varbūt varētu būt pie vainas tavuprāt, kad neizdodās tos momentus realizēt ar tik augstu procentu, kā pati komanda gribētu. Nu, jo līdz šim sanāk, 20 minūtēs vidē gūt vienu vārti. Nu, tas tomēr ir floorbola zem vidējā. Negribētos teikt, ka tā ir kaut kāda šī te superfināla faktors. Uztraukums, atmosfēra, daudz šie te skatītāji īpaši jau runāja par Gvido Laugu, kuram šī te floorball pieredze viens no pieredzējušākiem Valmieras komandas rindās šobrīd spēlētājiem un ir
noteikti negribētos domāt, ka tas ir psiholoģiskais aspekts, bet citi iemesli īsti arī nevar atrast. Nu, arī lielākiem dūžiem ir nervi, un viņi ir tādi paši cilvēki šeit. Stukan moments rīkošies un vārti! Neveiksmīgi vārtos nospēlē Agris Rogaņš, un jaunais Stukans ir tieši tas, kurš izvirza pirmo reizi vadībā savu komandu. Nu, atļaušos teikt, nedaudz nenokā tie gūti šie vārti, bet vārti ir vārti, un tas jau vairs nav svarīgi. Kārlis Stukāns, lielisks viņam ir šīs izslēgšanas spēles, ļoti jau es vairākas reizes viņu slavēju šos, un ļoti labi fiziski sagatavots, labi fiziski apveltīts spēlētājs. Šodien salīdzinoši nemanāms varētu teikt, bet īstākajā momentā trešās trešdaļas sākumā pirmo reizi šajā finālā izvirza vadībā savu komandu. Skatīsim epizodu. Kārkliņš kļūdās, labi ātri noreģēs Salcevičs situācijā. Rikošets, manuprāt, no Nazārova. Nu, jautājums vai tikai viens. Te vēl arī Salmiņa roka varbūt tur ir nu, grūts priest no šāda rakursa. Katrā gadījumā ja ne, vismaz viens, ja ne divi rikošeti. Un, no piespēl... Rības, manuprāt, no Nazārova vai no Salmiņa. Būmiņa jau nedaudz kā pa lototronu atstās pret vairākiem spēlētājiem. Jānis Salcevičs. Ir tas, kurš tiek pie piespēles. Nu, viņš bija tas, kurš Stukānam padev, kamēr Stukāns smuki ar labākajiem, teiksim tā, labākajiem kalnu slēpotāju prasmēm slalomā. Vienkārši izskrēja cauri Valmieras aizsargiem. Uzmeta no distances, nu, nemetiens pa tiešo, bet kā jau minēju, ja tu uzvari, tad jau pēc tam visiem ir vienalga, vai tu iemeti skaistu golu, vai varbūt šo saucamo darba golu, vai tur bija Rikšets vai nebija. Jā, šādi piemēri ne tikai Latvijas, arī pasaules sportā ir simtiem tūkstošiem, un skatīsimies pirmo reizi. Zaudētāju lomā nonāk Valmiera. Tresās trešdaļas ievadā. Nu, domājams, ka pie saviem momentiem viņiem tiks jautājums par šo te momentu realizāciju, ko pieminējām. Nu, līdz šim tā ir bijusi lielākā problēma šajā spēlē. Tieši tā. Un nu, tagad ir tas laiks, kad noteikti vajadzētu, ja grib, izlīdzināt rezultātu, nu tad ir jāuzlabo šī realizācija. Nekas jauns, teiksim tā. Vislabākais ir vienkārši, lai tu uzvarētu vienkārši iemūt gūsti vārds. Bet ej un izdara to, pretīm ir vārds, pretīm ir aizsargi, uzbrucēji, kas spēlē aizsardzībā. Laika ir pietiekami daudz, laika ir vēl 17 minūtes. 17 minūtēs var būt neviens vienu vārds. Spēle var mest vēl vairākas kūliņas. Mēs varbūt kaut kur esam paši ieskrējušies un jau sākam kaut kur runāt par to, ka tā realizācija kā viņa klibos, bet patiesībā laika ir gan daudz. Un ja tādu nedaudz vēstu galvu pastāmies, tad noteikti nevajadzētu arī valmieriešiem tagad sākt trakot. Un lūk, arī viņu moments rība no distances. Arī šeit ir Rikošets, līdzīgi kā tikko gūtajos vārtos. Arī ja viens juniors tikko guva vārds, Stukāns, tad otrs Latvijas junior izlases spēlētājs arī gandrīz ar Rikošeta palīdzību jau nonāk. Jā, redzam, nu, cik tur trūkst. Jā. Viens Rikošets vārtsargam uzreiz ir pretkustība un ļoti labas iespējas tādā veidā pārspēt vārtsargu. Jā, Salcevičs ļoti meistarīgi tika galā ar šo. Pēc Rikošeta vēl ar roku novirzīja bumbiņu uz laukumu stūri. Nu, tāpēc Jānis Salcevičs pēdējā pasaules čempionātā bija Latvijas pamatvārtsargs. Nu, šeit mēs arī redzam tās viņa kvalitātes. Šie ielaistie divi vārti noteikti ir liels viņa nopants. Nevaram nepieminēt arī aizsardz. Situācijās, kur varbūt nesen te uzdev to jautājumu, kāpēc varbūt klibo tā realizācija. Arī pretinieki zina to, cik labs pretiniekiem ir vārtsargs, un viņiem tas nedaudz kaut kur arī nospēlē psiholoģiski. Tu gribi viņus pārspēt precīzāk. Tu zini, ka tā vienkārši viņam nesnāks iemes, ka vajadzēs stiprāk, precīzāk. Un kā rezultātā arī tas nospēlē nevienmēr to labāko, un saliekot to visu vēl pēc tam kopā ar minēto arēnu, visu spriedzi, nu, kaut kur tas var ietekmēt šo realizāciju. Nu, noteikti, un es nedaudz esmu pārsteigts par faktu, kad Valmiera. Ja redzam, ka lielvārdi ir vārtu priekšā Rogainim, tad Valmieras spēlētāji Salcevičam vārtu priekšā izdarot šos te tālos, kā tikko mirkli atpakaļ Rības metiens nav. Un tagad varbūt pretuzbrukums 4 pret 2 izskien Valmiera. Riba, atkal Salcevičs un Kārkliņam jau 4. Epizode, arī šoreiz bez vārtu gūmas. Ja šeit nedaudz mani pārsteidz tas, ka neatgriezās lielvārdu aizsardzībā.
Tur Stukāns labi, viņš kaut kur saskrējās, redzēja ar pilnīgi ar sāpju grimas. Jēgers bija izstījās nedaudz, tā teikt, pārspēlējis maiņu un diezgan lēnā solī, nu nevis negribēdami, bet kaut kur varētu teikt, ka nedaudz šī maiņa bija pārspēlēta, šis nogrums bija nedaudz acīm manāms. Un šī piespēle pirmo, kuru īsti Riba vispār bija uz kārtiņu, kurš netrāpīja pa bumiņu, bet pēc Ribas metiena tieši viņš bija vārtu priekšā acīgākais, līdzīgi kā, ka viņš guva pirmos vārtus. Un šoreiz nu, arī atkal pietrūk šī realizācija, jo moments bija 4. Valmieras laukums spēlētāja par diviem lielvārdu spēlētājiem un pietiekamu ilgu laiku. Tas nebija tā, ka ļoti ātri paspēja kāds noskriet lejā no lielvārdiešiem. Nu, laba epizode, laba iespēja jau diezgan ātri izlīdzināt uzreiz šo rezultātu. Ribam bija labs metiens. Salcevičs tika galā ar šo metienu. Bija tālajā vārtu turī arī mērķēts un arī labi izdarīts vārtu rāmī. Taču Salcevičs bija uzdevuma augstumos. Jā, metiens tiešām Ribam bija labs, bet vēl labāks vārtos bija Salcevičs. Viņš diezgan labi tika ar šo metienu galā. Atvairīja arī tā, nu, teiksim, varēja varbūt vēl veiksmīgāk, ja mēs gribam līdz perfekcijai iet tajā visā, bet atvairīja pietiekami veiksmīgi, lai arī uzreiz viņu nevarētu raidīt bumiņu vārtos. Nu, tik tuvas distances ir grūti patiesībā nospēlēt vārtsargam labāk. Ja distance būtu tur pāris metri, varbūt tālāk, tad varam runāt par vārtsarga šo te rikošetu kontroli, bumbas mīkstināšanu, lai neatliek tālāk laukumā atpakaļ. Bet šeit šī distance bija ļoti tuva. Almieri var turpināt uz kārkliņu. Salmiņš metiens garām. Bet laikam pieskārās Salcevičs. Nē, tomēr ne Salcevičs. Arī Jāņam uzreiz bija pirmais refleks. Tiesnes es nepieskārās, tiesnes norāda. Jā, bet tautas komandas aizsargs bloķēja šo metienu. Paliks bumbiņu Valmierai. Spēlētāji maiņas abām komandām. Īsā laikā vairākas vilpes, kas par labu Valmierai. Līdz ar to arī ir šīs standarta situācijas, kuras līdz šim brīdim šodien vairāk ir bijušas. Lielvārdiešiem nav izdevies realizēt. Nu, skatīsimies, vai Valmieras komandai būs kāds mājasdarbs. Labs metiens Balodim, arī šo metienu redz Salcevičs. Roka atvēra, novirza vārtu. Precīzāk laukums stūri, kā tas arī augsts līmeņu vārtsargam ir jāizdara. Nu, šeit jāuzslavē, cik labi nospēlē aizsardzībā Pavels Semjonovs. Ja šo piespēli viņš būtu izlaidis sev cauri, tad nu, viens pret vārtsargu jau būtu nonācis Sandis Jēgers. Labi nolasīja pieredzējušais spēlētājs situāciju, paspēja nolikt nūju zemē, paspēja aizvērt šo līniju ciet un pats uzreiz pēc tam doties pretuzbrukumā. Valodis bloķē metienu Meme. Saviņas labi izgriežas no diviem pretspēlētājiem. Te var sanākt arī pretuzbrukums. Lieliski izspēlēta kombinācija, neizdodas Savinam īsti metiens. Varbūt arī piespēle bija tomēr nedaudz pa gaisu, nācās apstrādāt un neizdevās šajā epizodē Savinam noslēgt šo epizodu. Jā, redzam, nedaudz jāuzslavē arī Mārtiņš Broks, kurš parasti spēlē uzbrukumu smailē, bet šeit bija kā pēdējais aizsargs un spēja labi norientēties. Gribu uzslavēt Armaču, ir tā situācija, ko noteikti treneri māca un arī jauniem spēlētājiem ieteikt mācīties. Nospēlē labu epizodu, atdevu piespēli, turpin šo kustību. Armandam šī labā epizode bija savā laukuma pusē, viņš iegrināja piespēli, turpināja kustību. Lielā ātrumā līdz vārtu priekšai un tur viņš saņēma vēlreiz bumiņu. Šoreiz gan viņam neizdevās gūt vārtus, bet šī šeit laba piespēle no Rogaiņa. Kevins Šmits ar nērto garām vārtiem. Labi noreģēja Agris Rogaiņs uzreiz tvēra bumiņu, redzēja, ka Kevins ir viens. Šeit jau uz otru pusi Mihailovs cenšas iespēlēt vārtu priekšā. Nu, varbūt vārti pašreiz ir bijuši tikai viens šajā trešdaļā, bet tēmas, intensitāte, notikumi ir vairāki. Labi bloķē Lauga, Blumfelda metiena. Nu, es iespējams kļūdos, bet kaut kādās epizodēs ir sajūta, ka lielvārdiešiem nedaudz sāk spēks pāris spēlētājiem beigties. Kaut kādās divciņās vairs neiesaistās tik azartīs, ka ar tik lielu atdevi kāds varbūt tās bija, nu, kamēr bija zaudētojus vai pat kamēr bija neišķirts. Iespējams nedaudz sāk izvērtēt situācijas, kur vajag iesaistīt. Šeit vēlreiz labi nospēlē vārtos Salcevičs. Ar roku pārķer šo te piespēli. Kusiņš, bīstami. Nesanāk atspēli un vienatnē var Eglītis izskriet. Neizdevās. Eglītis tur bija, teiksim tā, pazaudējis savu nūju. Nūja bija palikusi pretnieku laukuma pusē. Tikmēr nedaudz, var teikt, damizanti. Viņš nonāk viens pret viens situācijā, tikai tāpēc, ka viņš bija pazaudējis iepriekš savu nūju. Redzam spēle uz abām pusēm, turpu, šurpu.
Un Pavels Semjonovs nedaudz nomierina savus partnerus. Nu, grūts priecs, ka šādā skriešanā jūtas labāk. Es domāju, ka nu, pēc būtības lielvārdas komanda šeit paveicās nedaudz arī Salcevičam. Mētiens no distances Šmita izpildījuma atvairu, bet nu, ne tik veiksmīgi, kā noteikti pats to būtu vēlējies. Bet Bumiņa noripo garām vārtu stabiņam. Jā, paturpinot par to skriešanos, ja pirms spēles man būtu jāsaka, kurai komandai ir izdevīgāk, vai arī ja spēles rezultāts būtu vienāds, neizšķirts, es teiktu, ka lielvārdē. Tagad jau, kad ir plus viens lielvārdē, nu tad šāda skriešanās parasti ir izdevīgāka komandai, kas ir iedzinējos. Tā kā te kaut kur varbūt tas izlīdzinās. Īpaši jau zinot lielvārdu sīkstumu aizsardzībā, to, kad vēl Salcevičs kā pēdējais Latvijas valstsvienības pirmais numurs vārtos, nu viņiem šādas skriešanās nebūtu jāpiekrīt Kaspar tavam viedoklim, bet arī gribēju jautāt tieši, kuram šis šāda veida floorballs ir izdevīgāks. Mums kā skatītājiem super, mēs baudam. 10,5 minūtes palikuši līdz trešās trešdaļas beigām, līdz nu, Latvijas Elvi čempionāta beigām. Šeit kļūdās Balodis Brūfelds netrāpa. Nu, šis pārtraukums noteikti nāks par abu kaut kur abām komandām. Varēs viņas nedaudz nomierināties, nedaudz atveicināt, tā teikt, savus sakars šos prātus. Nu, bija laba epizode dubultot pārsvaru. Jā, iespējams, šo floorballu baudu spēlētāji baudam mēs skatītāji, kā pie televizora ekrāniem, tā arī mēs šeit arēnā Rīga. Bet redz, ka arī šis apkalpojošais personāls treneris, nu, jāsaka, godīgi saķēruši galvas, skatās uz šo te visu, kas notika laukumā īpaši pēdējās 5 minūtēs. Nu, šeit arī atkārtojumā pāris zīmīgākās epizodes no pēdējām spēles minūtēm. Redzam, šis Kevina mētiens. Labs mētiens. Vēlējās ķert un gar pašu vārdu stabiņu. Un redzam tikko, nu, pēdējā epizode Blumfeldam. Nepaspēja īsti viņam patraucēt balodas. Ļoti labi palēlinājumi šeit mums režijas izpildījumā. Šādiem skatu punktiem īpaši palēlinājumā reti, kad izdodas baudīt floorball. Un četri parādās praktiski šīs te floorball, es teiktu, tāda burvība, šie te atkārtojumi kvalitatīvās pārraidēs. Mēs redzam labus rakurs pēc izdarītiem metieniem. Meistarība vai nu no uzbrucēja puses, vai nu no vācarga. Un tas tiešām izdaļo šo te sportu. Jā, nu, nevar noliekt, ka tehnoloģijas mūsdienās ir uzlabojis mūsu dzīves kvalitāti kaut kādā veidā. Un šis ir labs piemērs, kā mēs varam baudīt arī sportu. Ja, kur, ja pirms 10 gadiem būtu jāsaka, ka šādā līmenī varētu pārraidīt floorbolu, un no arēnas Rīga noteikti daudz smīkņāk. Bet tagad redzam arī, nevar neuzslavēt Latvijas floorbola savienību, kur arī izdarījusi ir teiksim, tā lielu darbu vairāku sezonu garumā, kas spēja teiksim, tā, pievilkt daudz skatītājus uz sevis organizatorajām sacensībām, kad ir ļoti apmeklēti šie fināli šeit Salmiņa metiens garām vārtiem. Divciņā Šmīts pret Giņko. Šeit noteikuma pārkāpums Šmītam, kaut gan likās, ka tieši viņš bija cietējis šajā epizodē. Tiesnes bija blakus, nu, teikt, labāk izvērtēja situāciju. Iespējams, pirms sitienu, ko saņēma Kevins, jā, viņš bija pats pārkāpis noteikumus, iespējams, bija pieturējis pretinieku. Dažreiz ir tā, ka redzam tikai to aizberga redzamo daļu, bet pirms tam jau patiesībā noteikums ir pārkāpis otrs spēlētājs. Tā piespēle Rība labi kontrolē bumbiņu. Nu, viens no tehniski noteikti apdāvinātākajiem un arī labākajiem Valmieras spēlētājiem. Jaunais Ričards Riba, 11. Numuru. Nu, nevarētu teikt, citiem trūkst tehnikas, bet nu, šis spēlētājs noteikti izceļas ar savu individuālo meistarību. Un šeit, jāsaka, liela darba ieguldīs Aigars Belāsovs. Tieši šitie jaunieši izaugsmē ir un spēlē arī aizsardzības pozīcijās. Arī Aigars visu savu karjeru bijis kā aizsargs un ļoti labi nodevis ir savas zināšanas tālāk jaunajiem. Jā, tas ir viens, cik Ričards ir tehnisks un apkautīts gan ar veiklām rokām, veiklām kājām, bet mani vairāk iepriecina un fascinē viņa nosvērtību laukumā. Zinot, ka viņš nav pieredzējis spēlētājs, viņš jau kuro reizi, bet sanāk atkārtoties, bet jāpiemina junioru vecumu spēlētājs. Ja šajā pašā mēnesī dosies uz Dāniju, kur pārstāvēs Latvijas izlases un tik nosvērts, mierīgs spēlētājs, atļaušos teikt augstcenīgs.
Jā, arī izdevās nedaudz satikt daļu valmieriešu pirms mača, un tieši Rība bija viens no, kā jau Kaspar pieminēja, nosvērtākajiem, tādiem, nu, atvērtākajiem, bija tiešām ar redzi, kad ar pacilāt sajūt gaidu šo maču, nevis ir varbūt uztraucies pārnervizējies pirms spēles, un tas tiešām izcēla viņu komandas biedru vidū pat. Jā, viņš, manuprāt, bija tāds pats, kā uz jebkuru spēli atbraucis, teiksim tā. Nu, tādā ziņā, kad spēj sevi kontrolēt tādā pašā līmenī, ka tā ir kā parasta spēle. Protams, viņš noteikti ir motivēts un ļoti noskaņojies, par to vispār nav šaubu. Bet vienkārši spēj noskaņot tā, lai būtu gatavs, lai nepārdēktu. Jā, nu, zinām, kad gados jauniem spēlētājiem mēdz tā gadīties, un tas ir tikai normāli un saprotami, un ne tikai gados jauniem, arī pieredzējušiem. Šeit Tūtāns neizdodās Oskaram ar pirmo savākt šo bumiņu. Nu, šī trešdaļā, es nezinu, iespējams Oskaram kāda mikrotrauma vai kas viņš, teiksim tā, galīgi neskatās savā ādā vairākas tādas lēmumu kļūdas arī fiziski kaut kur paplīst, nu, iespējams spēlē ar kādu traumu vai kas. Šeit arī salīdzinoši vienkāršā situācijā neizdevās viņam savākt šo bumiņu. Nu, līdz šim gan viņam ir ļoti veiksmīga spēle komandē, ir būt trīs vārti, viņš pie divām rezultatīvām piespēlēm. Un, kā jau runājām, tā viena bija tik filigrāna, nu, kad man nedaudz atgādināja Zviedrijas izlasi, ja negribu samalot tieši pasaules čempionātā šeit arēnā Rīga, kur šādu piespēli iespēlēja Vidiņā, šeit vairāk gan bija uz vārtu priekšu Kimam Nilsonam, kurš spēja no gaisa, ja, būt vārts. Nu šeit Blumfelds, mētien pozīcija, mētiens Rogaņs nolasa situāciju, izslīd pretim, samazina leņķi spēlētājiem un veiksmīgi atvair šo mētienu. Jā, perfekta epizode Rogainim šajā epizodē. Nu, nedaudz šita pauze, pāris minūtes atpakaļ, varētu teikt, atdzesēja abas komandas, nedaudz nomierinājas, nav vairs šita skriešana no vieniem vārtiem uz otriem, moments pēc momenta. Nu, es domāju, ka lielvārtieši arī baigi saprot, ka nu, viņiem jau vairs tā mistiski joņot nekur nevajag, kad viņi var, teiksim, tā pārskriet pārāk tālu, ja? Neatskriet, pareizāk būtu teikt, kādā epizodē neatskriet kaut kur atpakaļ. Nu. Viņiem rezultāts ir labvēlīgs. Jā, tas ir tikai plus viens, bet nu, plus viens ir plus viens. Tas ir labāk nekā noteikti, ja tu esi zaudētājs. Jā, un arī laiks dilst gana strauji. To mēs ar nevaram noliekt. Vairs jau mazāk par 7 minūtēm trešajā trešdaļā atlikušas. Valmieri izspēlē Rība. Atpakaļ Salmiņam. Salmiņa iespēles centru neprecīza. Valmieri jau augstu turpina jau presēt, skaidrs, ka viņiem ir jau spiediens jāizdara. Atgūst bumbiņu laukuma centrā Kārkliņš, spēlē lējā uz Rību. Cik vēl Armandam Savinam divas labas epizodes. No divu vīru presinga tik ārā ar precīzu piespēlu savam partnerim, kurš to nevisai precīzi uztvēra. Šeit Laugam atkal moments. Nu, šie vairs nav tādi momenti, šādas epizodes, kādas tās bija spēles pirmajā daļā, bet nu, arī zinām, ka Gvido Lauga ir liels meistars un no šādām epizodēm arī spēja gūt vārtu. Un tas ir mūsu izlases treners, jau pirms tam vairākas reizes pieminētais Heiko Lukunens. Viņš ir tad arī ieradies uz Latviju un būs arī sižets, nemācēšu gan precīzi pateikt kad, bet arī LTV 7 sporta studijai. Somijas speciālis, kurš ir strādājis gan Šveicē, gan arī Somijā, vēl šozonu vadīja komandu Somijā, ir strādājis arī izlašu līmenī. Un tagad uz 4 gadiem ir noslēdz līgumu ar Latvijas florbola savienību. Es uzskatu, ka ļoti labs solis Latvijas florbola attīstībai, ļoti gudrs solis. Nu, šādi speciālisti nav daudz, un ja viņš ir pats piekritis jau, teiksim tā, piedalīties ar Latvijas izlases jaunā izaicinājumā. Liels prieks par to. Esmu parunājis ar vairākiem izlases spēlētājiem, ar kuriem jau ir treneris paspējis komunicēt. Un tas komunikācijas veids, attieksme, izturēšanās, visi kā viens, ar kuriem ir nācies parunāt, ļoti slavē šo treneri. Ja? Par viņa, teiksim, tā šo vīziju, par viņa uzskatiem, par viņu šo mentālo nostāju sportā. Nu, tā kā vēlreiz, ja es uzslavēju pirms tam savienību par labo darbu, kad visu laiku ir arēna mums un kad varam spēlēt fināls arēnā, tad noteikti arī par šo parakstīšanu līgumu ar Heiki Lukunen, tad arī vēl viens pusiņš un tagad jāpievelk savienībai. Ingus Slaiviņš ir Aigar Bilāsova ekrānos. Arī viņiem arvien vairāk jādomā, kā šīs te četras, nu, mazāk jau par 5 minūtēm vēl trešajā trešdaļā nospēlēt, lai izdotos rezultātu līdzsvarot. 5 minūtes, jā. Ja tu esi zaudētājs, tas nav daudz laika, bet, ja tā godīgi, tas ir pietiekami, lai spētu rezultātu izlīdzināt.
Aivis Kūsiņš paspēja aizsardzībā. Nu, es teiktu, spēle tikai sāks, ja tā godīgi ņemam pēc šīs. Galvenie notikumi notiek. Jā, tieši tā, tieši tā. Šis ir tas laiks, kad jāsāk baudīt spēli. Nu, mēs kā skatītāji to baudam no pirmās minūtes, bet spēlētājiem domāju, ka šobrīd ir tieši īstais brīdis, kad ir jārāda tas, uz ko viņi ir spējīgi, un šeit arī parādās katra individuālās kvalitātes, to, cik tu psiholoģiski esi gatavs nospēlēt līdz spēles pēdējai sekundei. Nu jā, ja minēja pirms tam, kad lielvārdieši vairs nav tā, teiksim, skriešana, tā joņošana, ja tā var teikt, abu komandu izpildījumā. Nu, manuprāt, atslēga ir tā, ka lielvārdieši pēc šī reklāmas pārtraukuma, jā, kad vēl atlikuši 10 minūtes pirms spēles beigām, tiešām treneris viņus nomierināja, pateica, Džeki, mēs esam vadībā, mums nevajag ar viņiem tagad sākt skrieties, kad spēlējam par savu vārdu drošību. Mēs esam visas izslēgšanas spēles ļoti labi spējuši aizsargāties. Mums ir ļoti labs vārdsargs. Redzam arī šeit tās situācijas. Ir diezgan vienkārši labi nospēlē aizsardzībā, necenšās kaut ko sarežģīt. Uzreiz vienkārši pa situācijās varam atļaušos teikt dažreiz met bumbiņu ārā, vienkārši no zonas. Nu, 3 minūtes 50 sekundes līdz beigām. Līdz trešās trešdaļas beigām un Ingus Laiviņš ņem 30 sekundes pārtraukumu, lai sasauktu savus komandas spēlētājus. Viņš tikko ambizāta episode. Viņš prasa tieši, mēs paņēmām pārtraukumu. Iespējams, bija kāda diskomunikācija. Ingus ātri saprot, ka nav daudz laika tagad teikt, es paņēmu vai nepaņēmu. Ja reiz ir pārtraukums, man piešķirt, nu tad man ir tagad arī saviem spēlētājiem kaut kas jāuzumē. Jā, nu noteikti jāņem vārdsargs, jāmaina par sesto laukumu spēlētāju jautājums vai uzreiz. Es domāju, pirmais akcents noteikti ir arī mazināt šo te steigu, kā jau Kaspars pieminēja laika, vēl gana daudz, 3.50 jāspēlē, tikai vienu vārtu deficīts. Un galvenais ir kvalitatīvi izspēlēt savus uzbrukumus vai nu 5-5 formātā vai jau bez vārdsarga spēlējot ar sešiem laukumu spēlētājiem. Katrā gadījumā jābūt noteikti kvalitātei, lai cerētu uz šo te vārdu guvumu. Nu jā, redzam, Valmiera vēl šobrīd vārdsargu nemaina. Rogājums ir savos vārtos, bumbiņu Valmierai. Spēlē atpakaļ ribam. Kevins met. Nu, vārtu priekšā divi valmierieši. Pirmais pie bumbiņas ir Blumfelds. Un piespēl Mihailovskim vienatnē Rogājums atvaira. Blumfelds vēlreiz pie metienu. Labi spēlē Rība. Arī viņš spēja palīdzēt Rogainim, bloķējot šo te Blumfelda metienu. Un, ja mirkli atpakaļ Valmierai bumbiņu lielvārdu zonā, tad divi momenti īsā laika sprīdī lielvārdai. Taču fantastiskā Rogaiņa darbība ļauj Valmierā turpināt šo te vienu vārtu atspēlēšanos. 3.30 un tagad jau Valmiera ir bez vārdsarga. Tātad ar sešiem laukuma spēlētājiem. Ļoti laicīgi Ingus Laiviņš. Izvēlās spēlēt šādā formācijā, neatstāja visus pēdējo minūtu, saprot, ka nu, šādi iespēja spēlēt atkal finālā, nezinu, kad var būt, un tagad kaut ko censties atstāt uz pašām beigām arī liels risks. Protams, ir arī risks spēlēt sešatā ļoti ātri, bet nu, tieši šādu ceļu ir izvēlējies treners. Ja tas attaisnosies, tad tikai uzslavs viņam, ja nē, nu, tad viņš būs mēģinājis. Un šeit arī jau otro reizi redzam piespēles vairāk uz vārtu priekšu, saprotot, nu Jēgers netrāpa tukšos. Nošļu bumbiņu no lāpstiņas un nu, tagad pat vēl Salmiņš nu, nav nomainījuši vārdsargu. Tagad tikai Rogains skrien vārtos un nav šis moments paliek nerealizēts. Nu, kas zina, kā beigsies šis nerealizētais moments. Savins. Metiens vārti! Ko Sandis Jēgers neizdarīja, kad vārti bija tukši, to Armands Savīns izdara tajā momentā, kad vārtos ir Agris Rogainis. Dumu to savu pārsvaru, rezultāts plus 4-2. Šis jau ir nopietnis pieteikums uz 4. Čempionu titulu. Nedaudz pirms spēles tāda interesanta lieta. Lielvārda līdz šim izcīnījis čempionu tituls bija tikai ar spēlējošo treneri. Ar Jāni Jansonu, ar Andi Blindu, ar Tomu Akmeņlauku. Ar katru pa vienam titulam. Pirms spēles jau nedaudz iesmīgņājām. Vai tiešām trenerim Kasparam šodien būs jāiet arī laukumā, lai varētu izcīnīt titulu? Nē, viņš ir pietiekami tuvu, lai varētu būt arī uz soliņu un izcīnīt ar komandu titulu. Skaists Armanda metiens. Nu, bezspēcīgs šajā situācijā Agris Rogainis.
Laika vairs nav daudz, laika ir tikai 2 minūtes. Skatamies. Te ļoti labs rakurs, redzam. Zem elkoņi ar padus atroda šo te brīvo vietu. Nu, skaits metiens, nu, ļoti grūti vārtsargam šādu metienu arī tvērt. Tā vai citādi, ko neizdarīja Jēgers, nespējot raidīt bumiņu tukšos vārtos. Neliels tehniskais brāķis to izdara Savins, jau kad Rogains bija atgriezies vārtos. Bet spēle nav galā, Jānis, spēle galīgi nav galā. Jā, laika nav daudz, rezultāts ir 4-2, bet ir nedaudz vairāk kā 2 minūtes, lai gūtu 2 vārtus. Somijā, kas ir, teiksim, augstāks līmenis, Zviedrijā vēl tikko play-offos tādu izglābšanos komandas izdarīja ļoti izšķirošās spēlēs, kur pēdējo 5 minūšu laikā spēja gūt 3 vai 4 vārtus. Nu, kāpēc, lai šodien Valmiera tagad 2 minūšu laikā arī nevarētu būt 2 vārtus? Labi, sākumā laikam viņiem tagad vajadzētu neielaist vienu. Šeit bija jāmizāt, neviens spēlētājs nespēja nomainīties pret vārtsargu, bet trietā sargā vārtus. Nu, kaut kur redzam, arī hauss ir viņu galvās. Un tad pirmo reizi arī redzam, Ciliņš izlaists Valmierā, ka aizsargs tīri enerģijai, lai atgūtu ātrāk bumbiņu. Jā, lai atgūtu bumbiņu, noteikti tajā brīdī, kā komanda atgūst bumbiņu, viņš līdz ar vārtsargu skries nost, redzam, jā, tā arī ir. Uzreiz laukumā dodās Sešinieks, nu minūte 30, 90 sekundes, nu vēl teikšu līdz vārtēm vidū laukā! Lūdzu visu spēli nerealizēja no 2-3 metriem, bet no 7-8 viņš ir precīzs. Un nu jau minūte 29 līdz beigām un atkal tikai viena vārta deficīts. Jā, mums vēl viss ir priekšā. Laugam piektā epizode, un tā ir tā veiksmīgā, kad izdodas grūti vārti. Bet kādā momentā, kādā brīdī. Šeit viņš uzreiz apgāž visu mani steikto par to, ka viņam vajag būt kaut kāds satraukums vai kas tam līdzīgi. Vai iespējams momentā, kurā visvairāk vajag un kurā visvairāk ir jālauž spēle, Vido ir augstsnīgs un precīzs. Tikko vēl tāds kaus lielvārds pusē bija, trīs baltais sargai vārtus, vārtsargs nebija vārtos izdevās, tad kopīgiem spēkiem atņemt bumbiņu. Redzam tagad atkal šis piecinieks, kurš ņem nos bumbiņu, atkal Siliņš ir laukumā. Šeit vēl nedaudz atkārtojums, Kevina Šmita piespēle un vienā pieskārienā Gvido Lauga. Traucē tur arī redzamība, tomēr atkārtojumos redzam, ka pašs lielvārds spēlētāji patraucē Salcevičam šo te nolasīt, šo te piespēli neredz īsti metienu izdarīšanas brīdi un netiek galā ar šo metienu no patāls distances. Nu, Laugam ļoti spēcīgs metiens un izdodas gūt šos te vārtus. Nu, to minūti, nedaudz vairāk pa minūti. Valmieriešiem jācīnās par bumiņu, izdodās ribam atgūt bumiņu, Saviņas pārkārt noteikums. Almiera mainījusi jau vārtsargu pret sesto un var turpināt atspēlēšanos. Caur vidiņu, caur jā, vidiņā tieši Vido Lauga, viņš tajā vidējā spēlētāja pozīcijā. Šeit ribas piespēle nedaudz tāda paredzama, bet Kevins Šmits uzvar divciņā Ignatara Tutina. Jācis divciņu vēl turpinās, šeit būs ciņam pārkāpums. Līdz ar to bumiņu paliks Valmierai. Piedesmit divas sekundes līdz trešās trešdaļas beigām. Cenšās uzreiz piespilst šeit, nedaudz nesaprotās lielvārtieši aizsargi. Domāju, ka Jānis nāks pēc šīs bumiņas, jo viņš parasti ļoti izteiksmīgi uzreiz nāk šīs atlēkošās bumiņas, kuras ir tāda augstumā, kad spēlētājs nedrīkst spēlēt ar nūju, viņš nāk viņām pakaļ. Šoreiz kaut kur bija nesaprašanās, nu veiksmīgi viss beidzās lielvārtiešiem. Kevins Šmits garām vārtiem. Labā metiena pozīcija, Laugam neizdodās metiens. 30 sekundes. Divas vidū šoreidējums. Marisam Ginko vai apusējies, īsti nespratu. Nē, būs tikai, tikai Ginko. Tas par grūšanu, jā, mugurā. Par grūšanu mugurā 2,8,6 sekundes, ja būsim pilnīgi precīzi un korekti. Noraidījums pirmais lielvārtais šajā spēlē, pirmais šajā mačā. Līdz ar to nu, Valmiera visticamāk spēlēs 6-4 formātā. Nu, ir grūdienas mugurā, jā, nu, es tiesnešu darbu atļaušos nekomentēt. Kevins Šmits!
45 sekundes līdz trešās trešdaļas beigām. Likās, ka Valmiera jau ir nonākusi bezdibeņa malā. Minūte 30 līdz beigām sākumā Gvido lauka. Un tagad skaidrs, ko vairākumu spēļu sešatā realizē Kevins Šmits. Jā, Kaspar beigā mums šeit arēnā Rīga. Un izskatās, ka šis trešais pagarinājums šodien nav aiz kalniem. Jā. Šādu scenāriju pat grūti uzrakstīt. Spilbergs, lai Spilbergs jā, piedalās. Minūte 40 līdz beigām, kad bija tas haus Valmieras vārtu priekšā. Manuprāt, daži spēlētāji pat nesprat, ko viņi dara. Viņi sargā vārtus vai dara ko. Nu, pie mīnus divi pat bija iespēja lielvārdē jau vēl tukšos iemest. Jā, nu tur bija haus no Valmieras puses. Kaut kā izdevās atgūt bumiņu, nonākt pēc tam metienu pozīcijās. Sākumā Gvido lauku un tagad Kevins Šmits nu ļoti īsā laikā spēlējot sešta. Un tad varam uzslavēt tomēr Ingu Slaiviņu par to, ka viņš laicīgi ņēma nost vārtsargu. Jo vārtsargu ar tukšiem vārtiem viņi neielēja. Tad jau vārtos bija Rogains, bet guva divus vārts ar tukšiem. Šeit Blomfelds. Netiec no distances Rogains neveiksmīgi tokoja. Tur pat vārtu priekšā uzreiz bija. Tā vēl ir laiks Kevinam. Šmitam. Šeit pārkāpums viņam. Viņš gan norāda uz to, kad nospēlējis bumiņā ir. Tiesnes viņam nepiekrīt. Nu, vēl, jo teicām, ka tuliņās varētu būt pagarinājums, bet vēl abām komandām pa vienam momentam. Nu, ko? Vēl ekstra floorballs mums, tā kā varam būt tikai priecīgi. Arts Raitums ar nevēlt pieminēja galvenais, lai ir skatītājiem. Šaus par Arts nekļūdījās. Šaus pagarinājumu vai sodu metieniem. Katrā gadījumā mums spēle turpināsies arī pēc nospēlētām 60 minūtēm. Un šis jau ir trešais mačs šodien arēnā no četriem, kas noslēgsies spēles pagarinājumā. Jā, nu tagad jau noteikti šis emocionālais pārsvars. Noteikti jau ir Valmieras komandas pusē. Viņi spēja atspēlēties īsā laikā. Viņi, ja otros vārtus, ko viņi guva, bija spēles 15. Minūtē, tad trešos vārtus viņi guva spēles 59. Minūtē. Rēķiniet paši, cik liela, teiksim tā, bija šis laika nogriežs, kurā viņi neguva vārtus. Tas ir tas, ko jau minējām spēles sākumā, kad lielvārdi dzīvo šādos nogriežņos. Viņi varbūt paši neguva bieži vārtus, bet viņi arī pretiniekam neatļauja tušot bieži gūt. Un pie tā, cik Kaspar šajā mačā ir īpaši jau trešajā trešdaļā. Bijuši momenti un cik tas floorballs ir bijis atklāts, es nedomāju, ka šeit kaut kas tagad notiks kaut kādā nedaudz pazeminātākā tempā. Un tās būs vairāk par to, kurš tad pirmais realizēs to savu momentu. Desmit minūtes mums ir spēles pagarinājums. Ja tas neatnes mums uzvaras vārds, tad seko soda metienu. Nu, tas jau būtu laikams pilnīgs saldējs ēdiens. Nu, arēnā Rīga finālā neatminos soda metienus. Pagarinājumi jā, bet ne soda metienus. Nav bijis. Pilnīgi precīzi, Kaspar. Nu, ko? Tas brīdis ir klāts. Spēles pagarinājums jau tūlīt pat pēc pāris sekundēm var sākties, ja spēle turpinās. 4-4 pamatlaiks. Emocijām bagāts, īpaši jo šīs te pēdējās nepilnās 4 minūtes. Nu, tagad jā, paskatoties nedaudz uz lielvārdus nu, spēlētājiem, kas ir uz rezervis Soliņu un Valmieras, nu, tās ķermeņu valodas tomēr ir nedaudz dažādas. Bet es pieļauju, ka lielvārdē nevajadzēs daudz laiku, lai nu, no šīs augstās dušas tiktu atpakaļ. Un, katrā gadījumā rezultāts jau spēle jau nav beigusies, rezultāts jau ir vienāds. Tā kā, protams, jā, tu biji ļoti tuvu tikko titulam. Un, plus otru minūtu, plus divi, redzot, cik maz rezultatīvs ir šis floorballs. Bet jā, Taratūtins no distances viņa metiens tiek bloķēts. Eglīts divi cīņā ar Giņko. Giņko ļoti labi nospēlē ar augumu, ar korpusu spēlē priekšā. Broks no distances, nošļūk metiens un pirmais pie tās Taratūtins. Spēlē to tālāk komandas kapteinim Sandim Jēgrim, kurš pagaida, sagaida, kamēr komandas partneri nomainās. Redzam, jā, nu lielvārdi, es domāju, kamēr šādas pirmās pagrināja minūtes nāk šoreiz pa labu lielvārdi. Šādi mierīgi, lai spēj nomainīties, lai nedaudz teiksim, tā tiek atpakaļ spēlē, lai varbūt šis pārdzīvojums, ka tikko izlaistā uzvara nedaudz, teiksim, tā pazūdina.
Tūtāns. Pieminēja viņa šo, es redzēju šo te mikrotraumu, šķiet trāpīja pretinieka pēc izdarīta metiena nūja viņam pa kājas muskulu un tur arī nedaudz bijuši šajā epizodē satraumējās, tāpēc ir pieklibo Tūtāns. Bet nu šobrīd skaidrs par neviens par spēlētājs par šīm te mikrotraumām nedomā, viss ir spēlē. Kārkliņš. Teikuma pārkāpums tomēr no Lielvārdas spēlētāja puses maina sastāvs abas komandas. Nu, ja Valmieras rezervis soliņam visi ir kājās, tad Lielvārdai gluži pretēji, visi sēž. Nu, skaidrs, ka šis Kaspar tevis pieminētais arī psiholoģiskais faktors ir. Valmiera, protams, ir šobrīd vairāk. Uz pacēlumu viļņa. Bet esam jau šodien vairākas reizes to pieminējuši, atļaušies to darīt vēlreiz. Mēs zinām, cik Lielvārda psiholoģiski ir spēcīgi. Un es nevienā brīdī nešaubos, ka viņi varbūt tās, vēl varbūt vispār to neliecina uz soliņa vai laukumā, bet ka liela daļa no viņiem ir atpakaļ spēlē. Un arī viņi ļoti labi saprot to, ka nekas jau nav beidzies, vienkārši viss atkal sāks no jauna. Šita psiholoģija, par ko mēs runājam, vairāk ir tiem, kas varbūt ir trešo, ceturto maiņas par rezervistu, kas ir malā, ja, kad tā ir treneru korpusā. Tie spēlētāji, kas spēlē, tie tiešām ir iekšā spēlē un domā, kā gūt vārds un kā baudīt spēli. Kas tur notiek vārdu priekšā? Tur vairākas reizes Gvido lauku beigās izrādās noteikuma pārkāpums pret Jānis Alcevičs ar labākajiem hokeja paņēmieniem Gvido gribēja dabūt to bumbiņu vārtos un pareizi dara. Viņko savukārt pretī ar labākajiem boksa paņēmieniem gribēja dabūt ārā no, tā, ārā no tās vārta priekš. Aizstāvēt savu vārtsargu arī pareizi dara, tā kā uzlabs varam teikt abiem spēlētājiem. Tur ar abām rokām divas reizes pietur laugu, bet nu kārtīgi cīņa, kārtīgi vīra cīņa vārta priekšā. Nu, kad tad vēl, ja ne tagad cīnīties kārtīgi? Kevin Šmīts, jā. Viņš pirms tam bija tieši tas, kurš izlīdzināja šīs nedaudz vairāk kā 20 sekundes pirms spēles beigām rezultātu. Nu, tagad bija moments viņam arī atnest Valmierai pirmo čempionu titulu. Arī sev pirmo čempionu titulu. Divi momenti jau Valmierai. Lielvārda vēl nav tikus pagarinājumā pie tādu kaut vai pusmomentu, pat pie metiena pa vārtiem. Bija metiena no distances, kur tika, tā kā visi spēles garumā, metiena no distances viņi tika bloķēti. Pie tāda, nu, pat saucamā pusmomenta, nu jā, laikam atļaušos Jantevu piekrist, kad īsti nav bijis. Tiesa bumbiņu gan viņi kontrolēja pirmās minūtes vairāk, pieļauju, ka tāda arī bija treneru norādījumi. Nedaudz pakontrolējam bumbiņu, nedaudz nomierinamies. Redzam, cik liela bumbiņa ir. Šādā spēlē un vēl pagrinājumā, cik liela bumbiņas vērtība ir. Spēlētāji nu, necenšās kaut kādas riskantas piespēles vai kaut, teiksim tā, līdz galam nepārdomātas vai caur bīstamajām zonām. Cenšās spēlēt maksimāli vienkārši, cenšās nepazaudēt bumbiņu, cenšās viņu kontrolēt, bet to dara, nu, varbūt var teikt primitīvu un pat kaut kādā veidā garlaicīgi. Bet likme uz, teiksim tā, ir tik augsta, ka nu, tas ir iemesls, kāpēc tā tiek darīts. Labi, bumiņas kontrola Valmierai ļauj nomainīt sastāvu. Te gan Kārkliņš kļūdās. Nu, vairāk par divām minūtēm iespēja, vairāk par parasto soču šādā situācijā. Domāju, ka nevajadzētu piemērot arī tiesneši domā tāpat. Redzam, nu īsti nebija galvas rajonā. Varbūt tās kā pirmajā momentā varēja likties. Blomfelds. Viens vārds šodien ir guvis. Viens no, kā jau vairāk kārši minētais, Tūtāns labā, pozīcija laba, bet pats nebija tik labi varbūt sagrupējies priekš sevis nērtā pusē. Salcevičs glābi pēc Gvido laukas metiena. Labs metiens arī tā, lai apakšējā vārds turī. Liepiņš. Balodim. Vēlreiz Gatis ar bumiņu. Saspēlēs ar komandas kapteini Broku, kur spēlē tālāk Semjonovam. Semjonovs uz savu vietiņu uz aizvārti atkal dodās tieši no turienes cenšas iespēlēt Eglītim. Pēc tam saglabā bumiņu vēlreiz Semjonovs, vēlreiz Pāvils labā pozīcijā. Nu, tuvu vārtiem viņš. Kosiņš! Vārtē! Nazārovs! Nazārovs atnes ceturto titulu! Tas, kurš maigas! Un viņš jau ir Lielvārdas fanu sektorā, tāpat kā viņas komandas biedri!
Jā, viens metiens, otrs metiens, gribu redzēt atkārtojumu. Liela vārta kļūst par četkārtējiem Latvijas čempioniem atvainojas un ar dažādiem galvenajiem treneriem. Jā, minēja vairāk momenti. Šeit šodien pagarinājumā bija Valmierai, bet vajag tikai vienu un to realizē Lielvārdu. Sākumā Aivis Kusiņš bija labā mētienu pozīcijā, bet ar viņa mētienu galā tika Rogainis. Un kam ir jābūt vārdu priekšā? Komandas biedram, un tur tieši Mīna Zārovs. Un tieši viņš bija tas veiklākais pretinieku vārdu priekšā. Un guva Maikls savus pirmos vārdus šajā spēlē un iespējams svarīgākos vārdus savā karjerā. Nu, līdzinējā noteikti, pilnīgi noteikti. Un pieminēšu vienu tādu faktu, kad tieši šitie... Rekur Aivis Kusiņš kāpj ārā no skatītājiem. Viņi tomēr ir palaiduši vaļā savu varonu. No Aivim 8 gūti vārdi šajā play-off sērijā, vienu vārdu šodien. Tā kā viennozīmīgi šīs te komandas līderis izslēgšanas spēlēs. Un vēl pieminējām šos te trīs turakmeņus. Salcevičs nospēlēja savu lomu šodien. Arī Kustiņš. Pie piespēles tika. Jā, un arī Blumfelds savus vārdus guva. Tā kā pilnīgi precīzi mums šie te līderi noteikti. Nu, tur jau pat grūti kaut ko teikt. Nu, tur par... Tūtāns Savits. Un, protams, te komandas spēlētāji un valkoši ir daudz, bet nu, ir tāds, tie pieredzējušie spēlētāji, viņiem ir tās savas vērtības. Un saliekot kopā ar meistarīgiem, gados jaunākiem spēlētājiem, tad arī šeit veidojās tā meija darbība. Un šeit ir tas tituls. Un, jā. Tas gan palika nedaudz aizkadrā, bet arī spēlētājs, kurš ir ar Aiva Kusiņā plakāts, tikko tika pie Aiva Nūjas, tā kā arī viens no jaunajiem cencoņiem ir ticis pie sev jaunu inventāru. Nezinu, vai viņš ar viņu spēlēs, vai viņam viņš būs goda vietā, bet katrā gadījumā čempiona Nūju viņš ir ieguvis šodien. Skatāmies vārdu, Savins ļoti labi atrod vidū Kusiņu, Rogainis Malacis atvairi, bet kurš pirmais vārdu priekšā? Nazāros. Un redzam, cik tendenciozi viņš devās uz vārdu priekšu. Jā, tieši par šo es arī gribēju uzsvērt tā tendenciozā kustība, turpināt iet uz priekšu un tik pie savu veiksmes brīžu. Bumbiņa labi atlec ērti, viņam atliek tikai pieskārties un Bumbiņa ir vārtos. Nu, un ko jāsaka arī Salcevičam, līdz ar to iespējams karjeras pēdējā spēle? Es neko neteikšu, es esmu jau vairākas reizes dzirdējis šādu vārdu savienojumu. Tā kā es neuzdrošināšos teikt, lai atkal nav kāda nepatiesa sniegta informācija, bet tāds runas klīst. Redzam, mūsu kolēģis Lotārs ir jau noķēris arī Aivi Kusiņu uz interviju. Nedaudz iedosim laiku abiem puišiem, lai nonāk līdz vietai, kur viņi to varēs sniegt. Nu, es par Salcevišu karjeras beigām saku pirmo reizi, bet lai piedod Jānis, ja man nav taisnība. Katrā es domāju, ka Jānis arī nedusmosies par to. Katrā gadījumā skaists veids, kā varbūt arī beigt. Nu, izlasē viņš tiešām teicās, kad ir beidzis. Nu, skatīsimies, vai vispār savu karjeru viņš ir beidzis. Nu, pēc gadiem spēlēt un spēlēt, bet kā būs, to rādīs laiks. Labākais Valmieras komandas rindās Arvis Kārkliņš. Pirmo vārtu autors. Jā. Nu, kurš gan cits, laikam, zelta puisēns šodien? Nazārovs tieši viņš bija izveicīgākais un, teiksim, mērtiecīgākais vārds priekšā un guva uzvaras vārds. Un runājām par to, ka iespējams šis psiholoģiskais faktors jau ir pārvēlies Valmieras pusē, bet es ticēju, ka lielvārdieši spēs saņemties un kad viņiem tas nebūs, teiksim, tā liels kaut kāds kritums un tā arī notika. Viens moments un jā, dodam vārdu mūsu Lotāram un tieši ar Aivi Kusiņu viņš ir gatavs nedaudz aprunāties. Nu, sarunās maicinājuši čempionu lielvārdas florbolistu Aivi Kusiņu. Aivi, kādas emocijas, kāds raksturs sezonas garumā un arī izslēgšanas mačos? Oi, šī sezona bija tiešām ļoti smaga, sākot jau ar ceturtdaļu finālu. Pusfināli, un tas fināls arī līdz pēdējiem brīdiem skatītāji varēja izbaudīt florbolu patieso es. Paldies pretiniekiem, paldies skatītājiem, abu komandu, vienkārši atmosfēra bija liels, un šī sezona. Pelnuši šīs stāsts, kā mums tur teica, jā, par mums necerēja, bet mēs parādījām pretējo, tas deva tikai papildus motivāciju.
Pirmajā sērijā 7 spēles, otrajā 5. Kur jūs atradāt to spēku šeit līdz beigām vēl papildu laikā īmest vārdu? Nu, ja salīdzinu, pagājušo gadu mums bija trešdien spēle un piekdien bija jākāp laukumā. Tad šogad bija padomāts par to, lai komanda spēja atjaunoties un sagatavoties izšķirošajām spēlēm. Tāpēc laika bija gana, divas nedēļas. Nebijām noguruši, nebijām nodzinušies pret Ulbraku. Gājām un kapājām. Varbūt bišķīt sākumā trīcēja rokas. Bija tāds uztraukums, mandrāža nedaudz, bet beigās jau atkopāmies. Un gandrīz jau viss salaidām dēlī. AIV čempionu tituls ir izcīnīts, bet spēlētāja karjera tik turpinās. Jā, nu es skatīšos, kā man būs ar darbiem, jo dienēju NBS jau 10-13 gadus, un karjera tomēr ir prioritāte nekā amatieru sports ar profesionālu attieksmi. Pēdējais jautājums, svinī plāns jau gatavs? Jā, mums viss plāns gatavs, lielvārda sagaidīs līdzjutēji, mums tur ir telpas, un svinēsim šodien, kā pirms 4 gadiem. Tas bija čempions Aivis Kusiņš, tagad vārds komentētājiem. Jā, šis pelnrašītas stāsts, par ko runāja Aivis Kusiņš, nedaudz nocitēja Aivis mani. Es vairākas reizes minēju to, un arī biju viens no tiem, kurš noteikti neticēja lielvārda izslēgšanas spēju sākumā, bet viņi jau diezgan ātri jau izslēgšanas spēju pirmajiem mačiem, pirmajām spēlēm jau pierādīja to, ka viņus nedrīkstēs šo zonu nenovērtēt izslēgšanas spēlēs. Un pabeidza septītie. Pirmajā kārtā izslēdza regulārā čempionāta otro vietu. Otrajā kārtā trešo vietu, finālā pirmo vietu. Nu, fantastisks sniegums. Un attiecīgi pelnīts zelta medaļas. Jā, vinē viss, kas nāk pa ceļām. Turklāt pirmās trīs pēc spēka komandas pēc regulārā čempionāta beigām. Tad, protams, esat tiesīgi celt čempionu kausu virs galvas. Jā, noteikti tur nav nekādu šaubu. Redzam, tagad tiek apsveikt arī Valmieras komanda. Divas reizes Valmieras spēlējas arēnā, finālā arēnā, finālā. Spēlējas kopā trīs reizes, visas trīs reizes zaudējas. Finālā divas reizes, nu tagad arī abas. Jā, šoreiz bija, nu kā, pirmajā reizē jau Valmierai arī šķiet bija spēles pagarinājums. Jā, pret Ulbraku pagarinājumā zaudējums. Jā. Nu, skaits svētki florbolam kopumā šodien, kā jau katru gadu aprīļa vidu. Arī šī reize, šis gads nav izņēmums. Kopumā visas spēles, kas šeit aizvadīts pa medaļām, ir bijušas gana spraigas un sezona tiešām izdevusies florbola saimē. Viens no aizraujošākajiem play-offiem, jāsaka, vispār pēdējo gadu laikā, sākot no ceturtdaļu fināliem. Vismaz viens zars noteikti, kas bija lielvārds zars. Varbūt iespējams, futbolā bieži ļoti interesants izslēgšanas spēles. Es esmu diezgan pārliecināts, ka tāds arī būs nākamajā sezonā. Nu, un tagad dodam vārdu arī mūsu kolēģim Lotāram. Uzvarsvārta autors Maikls Nazārovs man blakus. Maikl, nu, saprot, ka tu esi čempions, ka tu biji tas, kurš ielikt to punktu, lai izcīnītu kausu. Jā, es saprotu. Ja tā var teikt, smeļoties. Visu sezonu ieturējot pauzi gaidījušo izšķirošo brīdi, lai iemestu golu. Kāds kopā emocijas par sezonu? Regulārajā sezonā 7. Vieta. Nu, knapi tikai izslēgšanas spēlēs un arī izslēgšanas spēlēm cauri gājāt smagi un beigās superfinālā uzvaru. Nu, regulārajā sezonā attieksme bija kāda bija. Beigās piesaistījām kārtējo reizi Mārtiņu, sakārtojām galvas un darījām, ko mācējām vislabāk. Aizsardzība stiprā puse. Jā. Kas vēl bija tā stiprā puse? Līdzjūtēji, ģimene, komanda? Līdzjūtēji noteikti bija ļoti stiprā puse. Visu ne reizi nevarēja nevienu partneru laukumā dzirdēt. Perfekti. Paldies viņu labākiem. Kāds plāns jau lielvārdē ir gatavs? Ir gatavs, jau ir noierēts un skatītājiem. Viss būs bumbās. Labi, paldies. Tas bija Maksas Nazārovs, uzvarsvārta autors lielvārds komandā. Laikam Lotārs neticēja Aivim Kusiņam, jo vēlreiz prasīja Maiklam to pašu jautājumu, vai būs kur svinēt. Līdzīgi kā Aivis, tā arī Maiklis apliecināja, ka visiem ir sagatavots un viņi ir gatavi kopā svinībām kopā ar
saviem līdzjutējiem. Un jā, visu sezonu nespēlēja Mairis un izslēgšanas spēlēs tieši viņš ir tas, kurš pabeidz sezonu ar viņa gūtajiem vārtiem tiek noslēgta šī sezona. Minēja viņš Mārtiņu, varbūt kāds, kurš nesaprata, par kuru Mārtiņu tad iet runa, kas tad atkal tika piesaistīts uz izslēgšanas spēlēm. Nedaudz tad varu ieskicēt šo situāciju. Mārtiņš Mārtiņsons, ja var tā teikt, mentālais treneris, jā, laikam. Jā, Latvijas tā būs pareizāk. Psihologs, jā, vai kā, es pat nezinu, kā varbūt precīzi viņu tūkot. Agrāk strādājis arī ar Latvijas basketbola izlases, tātad saprotam, kad ievērības cienīgs, teiksim, tā speciālists. Un līdzīgi kā citus sezonas viņu piesaistīja, tā arī šo sezonu viņš tika piesaistīts uz izšķirošajām spēlēm. Komandai vēl pienāca klāt, lai pareizāk atgriezās. Abi Braina Zāro, viens no viņiem guva vārtus. Jānis Salcēviš, kurš lieliski sargāja vārts un vēl prata atdot vienu rezultīvu piespēlu. Un arī Aivis Kusiņš, kurš šodien, kā jau pēdējā laikā, ja, nekas nemainās. Un Aivis ir ļoti, ļoti rezultatīvs izslēgšanas spēlēs un svarīgos mačos. Un arī šodien tad Aivis ticis pie diviem punktiem pie vārtu guvumu. Un tad pēdējā piespēle tieši, kas bija viņa metiens pa vārtiem, tad tā ir kā piespēle pēdējo vārtu guvumā. Nu, ko un laukuma centrā tiek ievests 27 kg smagais ceļojošais LV Floorball līgas čempionu kaus. Viņš tiešām tik smags, viņš trīs reizes esmu cēlis, vienmēr likās daudz vieglāks. Ir. Esam baudījuši to savas ādas un noteikti varam teikt, ka viņš pat šķiet brīžiem smagāks nekā tiek minēts papīros. Nu, tas ir jau ne tajā dienā, kad tu uzvar titulu, jā. Redzam Sandis Jēgers. Divatā ar Jāni Salcvišu. Tātad redzam jau, varam teikt, neformālo arī komandas līderi un kapteini. Dodās pie savas komandas. Tur pataiz viņiem ir viņu līdzjutēju lielā sarkanā fūrija. Un viņi var visi kopā sākt jau savas svinības par izcīnīto. Nu jau laikam varam teikt droši kārtējo čempionu titulu. Dārgie līdzjutēji, skatītāji, pārdezošiem. Lielvārdē būs liela svētki, domāju, ne tikai šonedēļ, bet arī nākamajā nedēļā. Redzu, ka vēl joprojām daži spēlētāji ir saķēruši galvas, vēl paši līdz galam iespējams nespēja noticēt tam, ko ir paveikuši, bet jā, viņi ir čempioni. Jā, nu šie mirkļi ir jābauda skaisti mirkļi, kā dēļ ir vērts sportot ne tikai šeit stāsts par floorball, bet arī jebkuru citu sporta veidu. Un šādi dzimst čempioni un ne tikai Latvijā. Nu ko, dāmas un kungi, ne tikai mēs, bet arī šeit Renārs Zeltiņš arēnā Rīga saka paldies visiem. Klātesošiem paldies jums, skatītāji, pie televizora ekrāniem, kad izbaudījāt šo te vakaru floorball gaisotnē. Un arī mēs, Kaspars Bernāts un Jānis Sīk, atvedamies no jums līdz nākamajām floorballa pārraidēm kopā ar Latvijas televīzijas 7. Kanālu un visu Latvijas floorball savienību. Paldies un uz tikšanos! Paldies un visu labu!